Kolēģi, labdien visiem! Mēs tūlīt sāksim mūsu kārtējo valdības sēdi, bet tā nav ikdiena, ka es sēžu galā ar pušķi un mums ir vairāk vainagi uz galda. Šī ir Jāņa nedēļa, līgo svētki mums, varētu teikt, jau strauji tuvojās. Cilvēki aizvien vairāk smaida, Dieviņš mūs ir svētījis nedaudz lietatiņu, lai vismaz Jāņa nebūtu pilnīgi sausi. Un es domāju, pirms mēs sākam šo sēdi, mums ir Jānis, mums ir Līga, Krišjānis, nu viss. Un mums ir, pareizi, mums ir tas Jānis, ko mēs reizēm neviens nepiemirst, bet neredz varbūt ikdienā, kas notur visu šo māju un centrālo administrāciju mūsu cits skaus Jānis. Tātad sumināsim mūsu abus Jāņus un mūsu Līgu. Sit Jānīti vāra bongas līgo, līgo, vārtu stāba galiņā ir līgo. Līgo, līgo, vārtu stāba galiņā ir līgo. Lai sanāca Jāņa bērni līgo, līgo, no maliņu maliņām ir līgo. Līgo, līgo, no maliņu maliņām ir līgo. Hurā! Nu jā, tūlīt sieras un alas jāpieprast, pareizi ir. Kolēģi, mums tagad tomēr jācenšas pievērsties arī mūsu ikdienišķam darbam. Mums ir darba kārtība. Aicinu atsvaidzināt TAPA portālu. Tur vēl viens otrs jautājums ir parādījies un viens otrs ir A sadaļā. Lūdzu, Māri. Jā, es lūdzu jautājumu 2-2 par nedēļu pārcelt. Tas ir Latvijas Nacionālā federālā mākoņa projekts, var teikt, apakšprojekts iekšlietu ministrijas informācijas centra mākoņa datošanas pakalpojuma attīstība tai valsts federālā mākoņa ietvaros, jo valsts federālais kopējais mākoņas iespējas nedēļas. Un tā kā manējais netīšam nav izgājis komiteja, tad viņiem vajadzētu iet reizē. Viņiem vajadzētu iet reizē, tāpēc es lūdzu pa nedēļu pārcelt, tad no Spridžuka puses būs pēc nedēļas kopējais viss un arī šis problēma nekāda. Ne to piespied, tā tad 2-2 tas ir. Jā. Ok, atliekam 2-2. Es arī pievēršu uzmanību, ka 1-38, viņš laikam tehniski no pārskatīšanās bija iegājis A sadaļā. Mēs to skatīsim kā pirmo jautājumu B sadaļā. Šis ir jūs kolektīvais darbs, kur mēs pārdalīsim naudu veselības aprūpes vajadzībām. Kolēģi, vai vēl ir kādi precizējumi? Jā, premjēr, es nevaru vēl ātrumā pieslēgties. Ja nu gadījumā 5.1, respektīvi 23, tajā 81 IP nav A sadaļā, es lūgtu iekļaut, jo tā ir par darba grupas izveidi visaptvarošas valsts aizsardzības ieviešanas uzraudzībai un koordinācijai darba grupa, kas ir valsts sekretāru līmenī, arī šāda tiek veidota. Ja nav A sadaļā, lūdzu iekļaut. Viņš jau ir iekļauts. Paldies, paldies.
Labi, kolēģi, tā tad vēlreiz 1, 3, 8, mēs to skatīsim kā pirmo B sadaļā, un ir vēl vairāki, kas ir A sadaļā norādīti, vai tad darbkārtība ir noteikta tad pie A sadaļas, vai ir kāds iebildums pret jebkuriem no šiem aktiem. Ja nav, tad tie visi ir pieņemti, un tad sākam ar 1, 3, 8 vārds Ašarādina kungam finanšu ministram par līdzekļu pārdala par labu veselības aprūpēju. Lūdzu, Arvila. Paldies, premjer. Tā, man valsts sekretārs saka, ka ir nosūtīta prezentācija šeit pie, jāpres, kā pie viņas var tikt, tad tagad kāda mums. Tā, vai no tehniskā dienas varētu mums palīdzēt uzlikt prezentāciju, skatos, kad dators ir, droši vien viņš tur arī būtu. Es... Man tas droši vien vienmeklēt premjeru, jā, es atvainojos par šo. Jā, tad es pat... Labi, Baiba, Bānis kundze, vai es varu lūgt jums uzlikt prezentāciju tādā gadījumā? Jā, paldies, jā, labi, tagad mums jātiek no tiem pleķiem vaļā vēl būt. Viens palika mazāk. Tā, labi, cienīmie kolēģi, tad nākamo attēlu lūdzu. Tātad finanšu ministrija ir saņēmusi ministra prezidenta rezolūciju attiecīgi, kas paredzēja sagatavot ziņojumu par finansējumu pārdali, lai nodrošinātu veselības nozarei papildus 140 miljonu eiro finansējumu. Arī šī te rezolūcija saskan ar to, kas bija rakstīts valdības deklarācijā, kas paredz apņemšanos līdz šī politiskā cikla laikā, tātad virzīties to, lai veselības aprūpes nozares finansējums būtu 12% apmērā no budžeta, arī mēģinājums skatīties, kādas ir kopējās rekomendācijas, un tātad arī Pasaules veselības organizācijas rekomendācijas saskana šo, tātad mums būtu jāvirzās šim te 12%. To mēs virzījām arī par mērķi, un tātad arī tas, kādēļ 140 miljonu eiro, tas ir izskaidro, kādēļ tieši šis cipars, neviens cits cipars. Tā, lūdzu, nākamā attēlu. Ja, tā, es atvainojos, mums ir, vai tehniski ir iespējams, tagad noņem šos te laukumus. Visur ir tāda, jā, vai bija varētu, tur ir, mums, jā, paldies, tas turiņš iztās labāk, jā. Tātad par veselības aprūpes finansējumu, un tātad bieži vien tiek pārmests, kad viņš ir nepietiekams vai kā savādāk, es teiksim, arī speciāli ieliku šo te tātad attēlu, tātad, ja mēs skatāmies 17. vai 18. gadu, mēs redzam, tas finansējuma apjoms ir bijis 800 miljonu eiro 17. Gadā, tātad 23. Gadā mēs izējam uz robežu 1,8 miljārdu eiro. Ja 1,8 miljārdu eiro, tās ir ļoti lielas naudas summas, es gribu teikt, ļoti lielas naudas summas. Mēs varam, protams, mēs varam atrast miljonus argumentu, kāpēc tas ir maz vai kā savādāk, bet es gribu teikt, ka tā virzība ir ļoti konsekventa, un viņi ir, un tas saka, ka mēs esam sasnieguši jau zinām robežu, ko valsts var atļauties darīt, un šobrīd jau nozarei ir jāsāk skatīties, kādā veidā tā nauda tiek labi organizēta sistēmā. Es gribu teikt, ka arī, ja pie šī te nāk, mēs tagad analizēsim to tālāk. Kopumā, jā, visas valdības ministrijas ir bijušas ļoti, ļoti solidāras, bet tās, kam mēs nelūdzām to darīt, jā, bet es gribu teikt, ka šis ir skaidrs signāls, jā, mēs esam gatavi finansēt un meklēt risinājumus, lai tā teikt, šīs te vajadzības apmierinātu, bet es gribu teikt, ka ir sasniegt vien zinām robežu, kurā mēs tā ļoti, nu, tālāk iet būs, nebūs vienkārši vairs, jā, tas prasīs jau milzīgas struktūrālas lēmumus, jā, un arī pie visu tās rocības, kāda mums šobrīd ir drošības apstākļos, ka mums ir palielinājis aizsardzības rēķins, iekšējās drošības rēķins, nu, es gribu teikt, ka viss ir strādājuši pamatīgi.
Ja drīkst nākamo lūdzu attēlu, tad šobrīd tas par, te, šeit ir kalkulācijas par finansējumu līmeni pret valdības izdevumiem. Tātad kopumā tie ir 12,3% no konsolidētā budžeta. Es gribu teikt vēl, šis finansējuma līmenis ir bez Eiropas fondu pieejamās naudas finansējuma, un es gribu teikt, ka viņš šobrīd atbilst gan rekomendācijām, gan visam pārējiem, un sistēmai tālāk ir jāskatās, kā viņi, kā sistēma pati strādā ar šo te resursu. Tā, lūdzu nākamo tēlu. Tātad ceļa karte, kā mēs redzam, kā mēs nonākam pie šiem te tātad 140 miljoniem, 57 miljoni ir pārdals no nozara ministrijām, par tām es runāšu nākamajā slaidā, bet tagad tad nākamais solis ir tātad aizsardzības ministrija, par ko arī īpaši liels paldies, tātad aizsardzības ministrija redzējis, kad tātad slēdzot līgumu ar aizsardzību, tātad veselības resoru, aizsardzības resors tātad veic pasūtījumu 10,9 miljonu eiro apmērā, un tas tātad ļauj papildus nauda ieplūst sistēmā. Tad ir 20 miljoni ir iespējami no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, un tātad tas, tātad tā, tas ir trešais solis. Ceturtais ir tas, ko mēs redzam, tātad budžeta pārdalas līdz gada beigām, kas notiek, tātad ir tātad, tāpatās, ka tās ir neiesāktās programmas vai arī kādas citas lietas, no to mēs otrajā pusgadā parasti redzam, šīs summas ir lielākas, nu šeit mēs ierezervējam 30,8 miljonus, un tātad pēdējā ir apropriācija palielināšana ar šo ļoti uzmanīgi, tātad mums ir, nu var teikt, ka tā ir, mēs, nu, varētu teikt, ka mēs balansēsim uz deficīta robežu. Mēs atradām risinājumu, kas neietekmē budžeta deficītu, bet tātad visticamāk tās varētu būt iemaksas lielo kapitālu sabiedrību pamatkapitālā, ja, bet es gribu teikt, ka mēs sasniedzam ar šādu veidu programmu, mēs sasniedzam to valsts kapacitāti šobrīd finansēt lietas. Es gribu teikt, ka līdzekļiem neparedzētiem gadiem mums paliek rezervas, vēl mēs varam finansēt ārkārtas situācijas. Es gribu teikt, divas lietas izglītības finansēšana un teiksim, veselības aprūpes finansējums, nu, mēs esam pēc būtības pārskatījuši visas iespējamās valdības rezervas. Un es gribu teikt, tad, kā jūs pašā sākumā teicat, drīkst lūdzu nākamo slaidu. Tātad šeit mēs redzam, ka dažādas valsts institūcijas ir līdzdarbojušās, un es gribu teikt, ka šis ir tiešām nepieredzēts solidaritātes akts, ko es neesmu redzējis savā politiskajā dzīvē, kad visas institūcijas, gan tās, kam mēs lūdzām, gan ir tās, kurām mēs pat neuzdrošinājāmies lūgt. Piemēram, aizsardzības ministrija šajā situācijā neuzskatījām par pieņemumu aicināt, un aizsardzības ministrija ir nākusi ar divām kontribūcijām. Šeit vispārējā 1 miljonu apmērā, un tad ir pārējais tā, tas sadarbības maksājums. Iekšlietu ministrija arī man jāsaka, kur ir arī iekšējās drošības situācija. Labi, mēs runājam, bet tik un tā, visas ministrijas ir bijušas ļoti sadarbīgas, un tie risinājumi ir ļoti dažādi. Ir pārtraukts gan neiesāktās programmas, gan ir risināt naudas plūsmas jautājumu, bet es gribu teikt, ka šis manā izpratnē uzliek milzīgu atbildību veselības aprūpes sistēmai tiešām šiem līdzekļiem rīkoties kā rūpīgam saimniekam, ja, kā rūpnīgam saimniekam, jo es gribu teikt, ka tas ir pats satversmes tiesas, kurai nu, galīgi nebūtu pienākumu šajā piedalīties, ir piedalījusies ar 11 tūkstošu kontribūciju, kas ir atlikuši savas izmaksas. Tāpat Nepal ir atradis naudu, Knāb ir atradis naudu, SIFS ir atradis naudu. Ja? Tā kā es gribu teikt, ka arī neatkarīgās institūcijas ir devušas savu artavu. Tā kā šī gadījumā tā ir es šo novērtēju. Kā jau es teicu, kā solidaritātes un arī, kā zinām, tādu atbildības aktu no pārējiem valdības locekļiem un arī neatkarīgām organizācijām, un šis ir ļāvis šādā veidā to programmu mums arī uzbūvēt. Tad, ja mēs redzam, lūdzu nākamo tēlu, tātad kādā veidā tas darbosies, tas, ko mēs redzam. Tātad šis ir arī viens ārkārtējs mehānisms, kāds līdz šim valdībā nav lietots. Tātad 74. Resors, tātad tā ir atsevišķi rezervas konts, kurā valdībai, kurā mēs izveidojam jaunu programmu, veselības aprūpes neatliekamo pasākumu īstenošanu 23. Gadā. Ja, tātad tas ir tas, kādā veidā šie 140 miljoni tiks izlietoti. Tālāk, veselība nākamajā solī veselības ministri izstrādā ziņojumu par konkrētiem pasākumiem, sasniedzamiem rezultātiem.
Un es ļoti, ļoti gribētu tiešām, kad ministrija to izdara, un mēs tiešām varam redzēt, ka katra atsevišķa viena programma strādā. Un tiešām strādā pacientu labā, nevis sistēmas labā, bet pacientu labā. Tas ir tas, kas mums būtu jāredz. Veselības ministrija jau ir sākotnēji pieteikuši virknes lietas, kā bērnas veselības pakalpojumu pieejamība, zobārstniecība, tāpatās onkoloģija, kurā mēs noteikti gribētu redzēt kaut kādu tādu situācijas stabilizāciju, pakalpojumu pieejamība, restīvi, lai mēs redzētu, kā mazinās rindas un tā tālāk citas lietas. Pie karā ziņā mēs gribētu redzēt to ziņojumu, kurā ir skaidri nospraust sasniedzamie rezultāti, un līdz gada beigām tad mēs varētu sekot, vai šie rezultāti tiek izpildīti vai nē. Savādāk es domāju, ka tā visa programma radīs arī pārējās valdības locekļos vienkārši vien vilšanos, ja tas nebūs, ja mēs neredzēsim, ka tam ir skaidra virzība uz sasniedzamu rezultātu. Paldies, premjer, tas no manas puses, protams, tur ir miljonas detaļu, un ir jautājumi, es to varu atbildēt, bet kopumā es tiešām vēlreiz milzīgs paldies visiem, kas kolēģiem, kas bija ļoti sadarbīgi, un mums galīgi tās nebija vienkārši sarunas, ļoti augsti novērtēja piekāpšanos, skaidrs, ka katram ir savu programmu un savu sasniedzami uzdevumu mērķi, un galīgi nav tā, ka valdībā pēkšņi stāvētu kaut kur ministrijās naudas plaukt un teikt, nē, mums nekam, mums tā teikt, nu labi, iedosim, lai, tā teikt, neaizbrauksim ceļojumā. Ja? Tā nav. Ir programmas, kurām bija ļoti smagi, par kurām bija runāt. Tā kā, un dažas jau izskanēja publiski arī. Tā kā risinājumu esam atraduši, tas ir viss, bet es aicinu tiešām ļoti atbildīgu rīcību no ministrijas un sistēmas puses. Paldies. Jā, paldies. Ašrādien kungam no savas puses. Es gribu izteikt patiesu gandarījumu, ka pirms vairāk nekā diviem mēnešiem es lūdzu Finanšu ministrijai organizēt šādu iekšējo pārdali, un es zinu, ka arī medijos prasīja man, es domāju, ka vairums arī citiem ministriem prasīja, nu vai tad būs tā nauda, protams, ar domu, ka gan jau nebūs, un neviens taču nebūs pretīm nākošs, un ir jāsaka, ka mēs kopā esam pierādījuši visiem skeptiķiem, ka viņiem nebija taisnības, ka pilnīgi visas nozara ministrijas ir nopietni strādājuši ar Finanšu ministriju un pieņēmuši iekšēji gana sarežģītas lēmumus, lai pārdalītu naudu pa labu veselības aprūpes vajadzībām. Šis arī ir ļoti labs darbs tādā ziņā, ka mēs esam turējušies pie tā mana sākotnējā uzstādījuma, ka tas mums ir jādara nepalielinot nodokļu slogu sabiedrībai uzņēmējiem, un nepalielinot valsts ārējo parādu. Un tas būs arī izpildīts, un tas norāda uz to, ka mēs, gan kā līdzīgi kā sabiedrība, es domāju, mēs kā politiķi un kā ministrijas ierēdniecība saprot, ka ir tiešām viena objektīva vajadzība un ir lūgums atsaukties, ka tik tiešām atsaucās, jo mēs, nu, mēs kā ministra kabinets un katrs individuālais ministrs bez savas ierēdniecības sadarbības tas būtu teju neiespējami, jo, protams, valsts sekretāri un attiecīgie departamentu vadītāji parasti daudz labāk izprot katras ministrijas budžeta nianses nekā iespējams ministrs. Es negribu to teikt, ka ministri nepārvalda savus budžetus, bet mēs zinām, ka Vēlns ir vienmēr visās detaļās, un tas nozīmē, ka tur arī ir bijusi sadarbība. Tātad paldies arī visiem valsts sekretāriem un ministrijās, kas ir strādājuši. Pilnīgi negaidīt, tur es piekrītu Ašrādim kungam, ka mums ir neatkarīgās iestādes arī nākušas talkā. Pagājušā nedēļā, ka es ciemojos pie Satversmes tiesas, mēs runājām par satveriskām lietām, kā starp valdību un Satversmes tiesu, kā diviem konstitucionāliem orgāniem, un ka tur starp citu man informēja, ka viņi arī ir gatavi un ir informējuši Finanšu ministriju par to, kā viņi savu budžetu būtu gatavi daļai samazināt pa labu veselības aprūpei. Es varēju tikai izteikt abrīnu un gandarījumu, jo ne valdība nekādā gadījumā nevar iejaukties Satversmes tiesas darbā vai knaba darbā, vai, un šīs institūcijas ir nākušas pretī. Un, protams, tas tagad nozīmē milzu atbildību, kas ir veselības ministrijai, ka tie līdzekļi tiešām
tiešām aiziet konkrētiem mērķiem, tas 74. Resors palīdzēs, tas ir, ka mēs tad nu, uz konkrētu vajadzību tad to finansējumu virzīs, kas iedod veselības ministrei lielu ietekmi par to, kā šī nauda tiks izmantota. Bet vēlreiz paldies finanšu ministram, visiem nozara ministriem un, protams, tagad ir veselības ministrijai iespēja daudz lielāka nekā tā bija pirms pāris mēnešiem, tomēr ne tikai inflācijas sekas, drusku karot ar inflācijas sekām, bet arī iespējams vienā otrā jomā to nepieciešamo papildus finansējumu arī piešķirt. Un Līgas tad labprāt iedod tev vārdu. Jā, paldies premjerministru kungs. Pirmkārtām, jā, tiešām, paldies kolēģi jums ik katram par izpratni, par solidaritāti un par reālu rīcību. Protams, kad šis gads iesākās jau ar ļoti daudziem mūsu signāliem par to, ka, par to, kā tas varētu būt otrā pusgadā. Paldies, ka tas ir sadzirdēts, jo, protams, ka, lai arī skaitļi ir lieli, bet šobrīd tad no 1,8 miljoniem Latvijas iedzīvotāju, 1,75 miljonu, tātad katrs Latvijas iedzīvotājs ir bijis kādā saistībā ar veselības iestādēm, jebkādām. Tas nozīmē, ka ik katrs, un tas ir stāsts par mums visiem, par visu mūsu sabiedrību. Tāpēc skaidrs ir viens, ka šī nauda tiešām ir ārkārtīgi svarīga, lai mēs izlīdzinātu, tātad nevis uzbērtu kalnu, bet izlīdzinātu, lai mums nebūtu bedres šajā gadījumā veselības pieejamībā. Un, protams, ka svarīgākais mums ir veselības iestāžu noturība un spēja sniegt pakalpojumu. Šie pirmie 57 miljoni, kas ir iezīmēti šobrīd, un kas ir, mēs esam arī saskaņojuši ar finanšu ministriju, tātad tas būs pirmā kārtām, tie būs ambulatorie pakalpojumi, tātad darīsim visu, lai pēc iespējas ātrāk pacienti nonāk gan pie konsultācijas, gan arī pie izmeklējuma. Un tie attiecīgi būs 17 miljoni no šīs summas. Nākamais ir medikamenti, tātad onkoloģija, diabēts, sirdsvaskulārie un citu diagnožu kompensē medikamenti, tie 17 miljoni. Nākamais ir bērnu zobārstniecība, kur papildus 89344 apmeklējumus bērniem mēs varēsim sniegt nākamajos 6 mēnešos. Un nākamais ir stacionāru veiktspējas, tātad, kā jau zināms, tur bija problēmas gan ar ēdināšanas tarifu, tātad to mēs samaksāsim pēc fakta un attiecīgi arī tie visi sadārdzinājumi, kas ir, lai varētu stacionārs turpināt savu darbu. Un arī primārās veselības stiprināšana, ģimenes ārsts spēks arī ir ļoti būtisks. Tas būtu tās pašas galvenās, bet tiešām pirmā kārtām liels paldies kolēģiem jau par esošo sadarbību, un es ticu, ka mēs kā komanda esam pierādījuši, ka mēs esam solidāri un ļoti atbildīgi rīkojamies attiecībā par mūsu iedzīvotāju visu sabiedrības veselību. Paldies! Paldies! Vai kolēģi kāds gribētu izteikties? Lūdzu, Čakšas kundze. Jā, paldies. Te daudz jau tika minēts, un man liekas, ka tiešām šī ir laba zīme, ka valdība ir spējusi solidāri rīkoties, meklējot nepieciešamo finansējumu. Bet ņemot vērā, ka finansējuma summa, kas ir nāks un izglītības, ir pietiekami liela, un programmas, kurās ir veikti griezieni, ir bijuši ļoti smagi. Es uzskatu, ka mans pienākums ir par to runāt, ka šī atbildība, kas šobrīd ir uz veselības nozari, šo finansējumu izmantot vislabākajā veidā, ir ļoti augsta. Katrs viens eiro ir nācis arī no izglītības un zinātnes naudas, kur būtiskākās programmas ir tieši latviešu valodas ieviešana 1. septembrī, kas ir saistīts ar skolotāju piemaksām un arī materiāliem, lai bērni varētu mācīties latviešu valodu no 1. septembra, tāpat tā zinātnes nauda, kas mums ir attīstībai. Un mēs saprotam, cik svarīga ir veselība, un tādēļ es vienkārši aicinu ministri tiešām ļoti nopietni skatīties, kā katrs eiro iedos ieguvumu tieši iedzīvotājiem veselībā, lai nebūtu tā sajūta, ka šis finansējums, kas ļoti daudziem ir nogriezts ļoti sāpīgās vietās, tiek varbūt izmantots ne pēc labākās produktivitātes. Paldies!
Jā, paldies. Tieši tā, tas ir arī pamatu uzstādinājums, ka pirmām kārtām šis ir jautājums par pacientiem un nevis par sistēmu. Tāpēc tā ir pirmā lieta un otrā lieta, protams, ka mēs esam arī šajos mēnešos izdarījuši daudz un vēl ir plānots vēl vairāk par kontroli un pārvaldību. Paldies. Labi, paldies. Paldies, kolēģi, diskusija. Es redzu, ka tālāk nav. Tad pie lemšanas. Vai ir kāds, kurš iebilst pret sagatavoto lēmumu? Iebildumu nav. Paldies. Tas ir pieņemts, un tad mēs to arī steidzami nosūtīsim Saeimā, lai ceturtdienas Saeima šādu apropriāciju arī varētu atbilstoši apstiprināt. Labi, paldies, virzamies tālāk jau pārējām otrajā sadaļā. Otrās sadaļas pirmais jautājums Māri mums paliek no Kučinska kunga. Mums ir arī ar ANM saistīts, un šis gan ir par vieno digitālu platformu, kas ir gan ugunsdzēsējiem, gan civilās aizsardzības. Es pareizi sapratu, varbūt nelīdz galam. Lūdzu, Māri. Jā, paldies. Jā, kā pieminējāt, šis ir atveseļošanas noturības mehānisma plāni ietvaros valsts ugunsdzēšanas glābšanas dienesta un iekšlietu ministrijas informācijas centra uzdevums veikt šo projektu, izveidojot vienotu ugunsdrošības un civilās aizsardzības platformu. Pirmkārt, Ja runā par trīs informācijas sistēmām, kas zem tā būs saprotams, tad pirmkārt tā būs ugunsdrošības uzraudzība, civilās aizsardzības darba vadības kontrols sistēma, kur nodrošina pilnu digitalizāciju, tātad nekas vairs nebūs ar roku un pluso pie šī. Viņš pakārtojas arī atvērt to datu politikai un tā būs arī pāraudzība. Tie šie dati būs arī pieejam par to situāciju, kāda Latvijā ugunsdrošības romā. Risku novērtēšanas instruments, tas ir otrs iegūmas šo programmu īstenojot, nodrošinās gan datu automātiski ievad ugunsdrošības uzraudzības objekts, privāto māju, publisko un privāto māju ugunsdrošības riska aprēķins. Un trešais, kas ir pilnīgs jauninājums, bet tā ir ugunsdrošības stāvokļa pašdeklarēšanās sistēma, kas nozīmē īpaši juridiskām personām. Tas būs obligāti, fiziskās personas brīvprātīgi, bet par katru savu objektu, par tā stāvokļa atbilstību varēs paši nodeklarēties, kā rezultātā gan samazināsies birokrātija. Es ceru, ka arī vairosies lielāka uzticība pašiem īstenotājiem par to, ka ugunsdrošības risks ir, nu, viņam jābūt minimālam, cik vien tas var būt. Tā kā mēs uz šo projektu ļoti liels cerības liekam. Lūdzu atbalstīt. Paldies. Paldies, kolēģi. Vai ir kādi jautājumi vai diskusija? Nav, vai ir kāda iebilduma? Iebilduma arī nav. Paldies, tas ir pieņemts. Otro mēs jau atlikām. Trešais mums ir no Siliņas kundas arī atviesļošanās un noturības mehānismus naudu projekts. Lūdzu. Jā, paldies. Tātad mums ir paredzēta finansējums un programma, kādā veidā mēs palīdzam darba meklētājiem, bezdarba riskam pakļautajām personām un bezdarbniekiem, tātad darba meklējumos. Mums ir prezentācijas, mēģināšu arī īsi iziet viņai cauri, lai jūs saprastu, kāda ir tā situācija. Šobrīd tātad bezdarbs ir kritiski zems. Es saku kritiski, tāpēc, ka tas nozīmē arī darba devējiem potenciāli piesaistāmo bezdarbnieku skaits un vispār darba meklētāju skaits ir ārkārtīgi maz. Tas ir 5,5% šobrīd. Mums viņš bija pavasarī vēl 5,8, nu jau ir jūnijā 5,5, un tas nozīmē nedaudz mazāk par 50 tūkstošām personu meklē darbu. Mēs tātad arī atbalstot Eiropas komisijas un arī tos, nu,
tās vēsmas, kas notiek arī Eiropā saistībā ar darba meklētājiem un mūža izglītību, arī ar tiem jautājumiem, kā mēs faktiski mēģinām cilvēkiem dot iespēju, kā jūs redzat šeit arī prezentācijā 50+, nevis mēs orientējamies varbūt tik daudz uz izdienas pensijām un līdzīgām lietām, bet mēs piedāvājam tātad iespēju pārkvalificēties. Tā kā Labklājības ministrijas viena no lielākajām, protams, prioritātiem ir cilvēki, kas ir nonākuši bezdarbā vai meklē darbu, tad mūsu arī šīs grupas ir sadalītas tātad, un orientējamies uz tiem klientiem, kuri mums ir tieši sasniedzami, kas tātad ir nodarbinātības valsts aģentūrā reģistrētie bezdarbnieki. Mēs viņus esam sadalījuši dažādās grupās, jūs apmēram redzat, kādas ir tās prasības, tas iziet no datiem, kādi mums ir, tātad vai nepietiekama izglītība, vai tā ir arī vecuma grupa 50+, jo nav noslēpums, ka darba tirgū reizē mēdz būt arī stereotipi šai vecuma grupai. Tad ir cilvēki ar invaliditāti, kas, protams, ir arī potenciāli vēl piesaistāmie, ja mums ir īpaši subsidētas programmas, kādā veidā mēs arī šos cilvēkus iesaistam darba tirgū. Un tad paliek, kā jūs redzat, 19%, bet kas ir mazākais skaits, ir bez darba ilgāk par gadu palikušie cilvēki. Šobrīd informācijā var pateikt, ka cilvēki, kas ir pieņemsim ilgāk vai daudz runā par to, ka arī cilvēki, kas ir ilgāk bezdarbā, uz viņiem tiek tērēts lielāks resurs, tā nav. Mēs arī cilvēks, kas ir ilgāk par 3 gadiem, faktiski nu, tādos apmācībās vai resursus ar viņiem strādājam ļoti mērtiecīgi, ja ir skaidrs, ka viņam arī pretī būs darba devējs, kas šo cilvēku paņems darbā, lai nebūtu tā, ka cilvēki kaut ko mācās, bet viņam nav mērķis iegūt darbu. Nākamā slaida, varbūt nākamo pusi, varbūt tad mēs... Tad kāds tad ir arī tas mērķis? Mērķis ir tātad, kā es jau minēju, lai tātad vispār cilvēki šajā mūžizglītībā piedalītos, lai mums rastos lielāka darba spēka rezerve un lai mazinātos arī prasmu neatbilstību veicamajam darbam. Protams, arī samazinātos sociālai izdevumi un... Tas nav noslēpums, ka lielai daļai cilvēku joprojām pietrūks digitālās prasmes, lai viņi varētu iekļauties darba tirgu, kaut vai lai varētu normālu CV uzrakstīt, lai vienkārši ar datoru varētu strādāt. Un nav arī noslēpums, ka lielai daļai Latvijas iedzīvotāji, tīpaši reģiono, kas ir Latgali, pietrūks, protams, arī latviešu valodas prasmes. Iesim varbūt tālāk, mums tātad, kā jūs redzat, mērķis ir iesaistīt vairāk tieši šais digitālajās izglītībās un mācību pasākumi ir dažādi. Mēs esam ar 3 ministriem kopīgi runājuši, vienojušās cilvēku kapitāla attīstības padomē, ko vada ekonomikas ministre, un arī vienojoties ar izglītības ministriju, ka VES varētu vairāk izmantot profesionālajā tālāk izglītībā, kā nevis tādos kursos tik daudz varbūt cilvēku māsās, bet mēs arī viņus iesaistām tieši tādās profesionālās izglītības iestādēs, kas, protams, būtu milzīgs atbalsts no izglītības resora, jo skaidrs, ka Labklājība pati nerada izglītības saturu, mēs lietojam to saturu, ko mēs saņemam no izglītības nozares. Mēs paši esam izstrādājuši dažādas uzskaits, kā mēs vērtējam, vai saturs ir gana kvalitatīvs. Jāsaka, gribētos, lai viņš būtu labāks, bet mēs visi kopīgi tātad esam par to vienojušies, ka mēs pie tā strādājam. Mēs arī, pieņemsim, nemaksājam par autovadītāju vai īpaši, tātad šeit arī varbūt parādās traktortehnikas vadītāju mācības, bet jāsaprot, kamēr mums vēl tā produktivitāte ir tāda, kāda viņa ir. Cilvēki meklējot darbu, vēlas arī iegūt tās profesijas, un darba devēji vēlas iegūt darbinieks tur, kur šobrīd tas pieprasījums ir. Šobrīd ir pieprasījums pēc šāda arī pakalpojuma, un mēs tātad nemaksājam pakalpojumu sniedzējumai tam kursu apmācītājiem, ja kāda konkrēta procentuālā daļa nenokārto šos eksāmenus. Tātad, nu, arī uzliekot šo rezultatīvo rādītāju, ka mēs nemaksājam par pakalpojumu, kurš nesasniedz rezultātu. Tātad apmācības noteikti bieži arī pēc darba devēja pieprasījuma. Nav noslēpums, ka mums bezdarba riskām pakļautās personas, kas šobrīd apgūst apmācības, ir bijis ļoti pieprasīts kurs. Tur ļoti liela daļa pašvaldības darbinieki ir iesaistījušies.
Un tā tad ir skaidrs, ka arī pašvaldības domā par to, kādā veidā savus darbiniekus pārkvalificēt, lai viņi varētu ilgāk un kvalitatīvāk strādāt to darbu, kādas arī ir mūsu prasības. Tātad ir dažādi nodarbinātības pasākumi, ir dažādi atbalsta pasākumi, arī psihologu konsultācijas, jo ir viena daļa klientu, kuri, lai varētu norientēties darba tirgu, viņiem ir vajadzīga psihologu konsultācija. Protams, mēs strādājam arī ar cilvēkiem ar invaliditāti, tāpēc šeit ir arī ergoterapeita konsultācijas, kā viņam uzvesties darbvietā, apmācot arī tātad šos cilvēkus. Ejam tālāk, nākamais slaids. Tātad, kādas ir šīs atbalstāmās darbības, gan pārkvalifikācija un profesionālā pilnveida, gan arī papildus prasmu iegūšana. Papildus prasmu iegūšanai tātad ir arī neformālā izglītība, kā es jau minēju, valodas un digitālās prasmes. Un, protams, arī dažādas mācības tiešsaites kursu platformās, ka cilvēks neiet klātienē, bet atgūst to attālināt. Tālāk, nākamo slaidu lūdzu. Ir paredzēts arī tātad tiešsaites kursu platformās cilvēkam apgūt šīs zināšanas, un mēs kopīgi, mums ir viens projekts, kurā tātad tiks noteiktas vispār cilvēku esošās prasmes, ko dara arī izglītības ministrija, kur cilvēki varēs saprast, kādas prasmes viņam pietrūktu, lai viņš kļūtu konkurētspējīgāks darba tirgū. Šobrīd faktiski tāda rīka mums nav, ka arī mums īsti nav rīka, kurā apkopojas cilvēka esošās izglītības diplomi un iegūtās izglītības vispār tādi dokumenti, jo darba devējs arī, lai dabūtu sev darba spēku, viņam šobrīd trūkst šādas vietnes, kur viņš varētu arī uzticēties un saprast, kāda tad vispār ir pieejamie resursi darba tirgu. Tātad kopīgi ar izglītības ministriju un arī atbalstu no Vārama tiek veidot šāda digitālā platforma. Tas gan nav, tas ir tāds mūsu, varbūt, modelis, bet platforma tiks veidot zem izglītības ministrijas. Tālāk lūdzu. Tātad laika grafiks ir, kādi ir uzstādītie mērķi. Tātad mērķis kopā ir 30 tūkstoši vairāk, tātad vispirms 3 tūkstoši bezdarbnieku pirmajā posmā. Kā es jau minēju, šī gada beigās tiek izstrādāta tātad šī digitālā prasmu novērtēšanas rīks, kur cilvēks arī var norientēties, kādas tās prasmes viņam ir nepieciešamas. Tas ir uz mūsu speciālistu izstrādātas bāzes, izstrādāts rīks arī pēc viņu datiem, kāda ir viņu rīcībā. Tātad pēc šī finansējuma mēs nākamā gada 3. ceturksnī plānojam jau 3 tūkstoši bezdarbniekus apmācīt. Pēc tam, tad jūs redzat 10 tūkstoši, bet tur ir arī darba meklētājiem bezdarba riskam pakļautās personas, tātad tie nav tikai bezdarbnieki, kas jau ir izkrituši no darba tirgus, bet tādi, kas varētu izkrist, un tad ir vēl pārējā daļa tātad 26. Gadā. Pieprasījums ir liels, liksim nākamo slaidu. Pieprasījums ir gana liels, vai mums pietiks ar to finansējumu grūti saprast, jo gan darba devēji ir interesēti, lai viņi cilvēki šobrīd tiešām iegūtu apmācības, gan arī cilvēki, kas uz šādām apmācībām iet. Bezdarba riskam pakļautās personas mēs domājam, ka prasīsim arī līdzfinansējumu, lai nebūtu tā, ka cilvēki izmanto šos kursus bezatbildīgi, bet lai arī mērtiecīgi, ja viņi iet uz šādām mācībām, lai arī viņi, tā iziet visu to mācību procesu un tiešām iegūt arī kvalitatīvu dokumentu, kvalitatīvu izglītību. Tātad, kāda ir domāta tā mērķa grupas vajadzība profilēšana? Šeit ir mazs piemērs, es pirms novērtēju klientu, piešķirtu grupu, izstrādā individuālo darba meklēšanas plānu un sniedz tātad arī atbalstu. Kā es minēju, tātad ilgstošajiem bezdarbniekiem mēs iekšā esam vienojušies, tādi mums ir cilvēki, kas faktiski saņem maznodrošināto personu statusu, iemesli ir dažādi. Kā ir secināts, viens no iemesliem ir arī, ka kādam šai cilvēkam ir ilgstoši kopjama persona mājās, un viņš nevis nevēlas strādāt, viņš vienkārši nevar strādāt, jo ir dažādi aspekti, vai šis cilvēks nav ieliekams aprūpes iestādē, vai viņš par viņu rūpējas pats, un faktiski bieži vien tie ir arī daļa no cilvēkiem, kas, paliek tajos ilgstošajos bezdarbniekos, vai arī, protams, ir mobilitātes problēmas, ka cilvēks dzīvo laukos, un viņš pietiek no savas naturālās saimniecības, un viņš tātad nemaz nevēlas to darbu atrast. Tā kā uz tādiem cilvēkiem mēs arī esam sapratuši, mēs tātad ieguldījums veiksim tad, kad būs skaidrs, ka cilvēka mērķis ir arī darbu atrast. Tālāk nākamo slaidu.
Tātad, kādi arī ir tie rīki, karjeras konsultācijas profilēšana, darba tirgus prognozes, mēs esam vienojušies, ka ekonomikas ministrija ir tā, kas faktiski arī prognozēs nākotnē tautsēmniecības pieprasījumu un tātad arī to, kur tad mums labāk apmācīt šos cilvēkus, gan ilgstošās prognozes, gan arī vidēja termiņa prognozes, tātad nāk no mūsu šīs ekonomikas ministrijas cilvēku kapitāla attīstības padomas, kur mēs kopīgi trīs ministrijas veidot, tātad arī to pieprasījumu, kur tad mūsu cilvēki mācās, valsts nav. Tātad hobija līmenī tādas lietas, ka cilvēkam patīk, bet varbūt tās nav tautsēmniecībā pieprasītās profesijas. Mēs par valsts naudu un principā neplānojam nākotnē vairs mācīt. Ejam tālāk. Tātad tas ir kādā veidā mēs plānojam investīcijas pāraudzīt. Rekutē arī ir minēta jau cilvēku kapitāla padoma, kas taisās pārskatīt arī mācību piedāvājumu, kādā veidā mēs mācības organizējam, iesaistot arī darba devējus, iesaistot arī nevalstiskās organizācijas. Protams, ārkārtīgi svarīgs ir reģionālās mobilitātes pārklājums. Līdz šim arī bija ļoti izplatīti šie pagaidu darbi, pašvaldībās ļoti pieprasīts, jāatzīst, ka finansējums tam ir šobrīd no Eiropas ārkārtīgi samazināts, viņi vairs neuzskata, ka tajā būtu būtiski jāiegulda. Viņš paliks faktiski Latvijā pārsvarā Latgalē un atsevišķos dažos reģionos, no kur būs varbūt kaut kāda ārkārtēja gadījumi, bet tas nebūs kā tāds rīks, ka cilvēks faktiski varēs neiesaistīties mācību procesā un dzīvot no šādiem pagaidu darbiem. Tātad tas mērķis ir iesaistīt cilvēks maksimāli arī darba tirgū. Iesim tālāk, tur ir regulāra sadarbība arī ar izglītības kvalitātes departamentu, kas ir zem izglītības ministrijas, lai arī mēs skatītos, kādi ir šie mācību materiāli, jo nereti ir arī sūdzības par to, kā es jau minēju, mēs prasam arī tātad rezultātu. Un kāda tātad arī ir ietekme uz tautsaimniecību, dalība ir tātad mužizglītības veicināšanā, ir plāns iesaistīt tātad 20 450 personas, kas varētu tātad pieaugt tātad viņu, nu, dalība vispār mūžizglītībā par 12%, nodarbinātības līmeņa kāpināšana, kas, protams, ir viens no galvenajiem mērķiem, lai šos cilvēkus, kas kaut kādā veidā šobrīd ir izkrituši no darbas tirgus, varētu iesaistīties nu, savu prasmu pārveidošanā. Un tātad arī kāds ir tas mērķis, ka mēs varētu iegūt tātad budžetā apmēram nodokļos, ja mēs cilvēkus tātad iesaistam darba tirgu un mācības viņu pabeidz, tātad apmēram, nu tie, protams, ir provizoriski dati, 22,4 miljoni varētu būt pirmajā darba gadā, ko cilvēku varētu atgriezt arī atpakaļ nodokļos. Tālāk, nu tas arī principā viss, bet ir skaidrs, ka izmaiņas ir nepieciešams, nemācīt bezdarbniekus mēs nevaram, tas darbs ar bezdarbu ir arī ārkārtīgi svarīgs, jo principā tā aprita ir, ka 3 mēnešu laikā cilvēki arī atrod darbu un 6 mēneši jau ir daudz retāk un faktiski gads, kā es jau minēju, tie jau mēs uzskatām, tie jau ir gadījumi, kur tiešām cilvēkos ir vairāk jāiegulda, parasti 3 mēnešu laikā cilvēki diezgan ātri arī atrod darbu. Paldies, es lūdzu atbalstīt šo iniciatīvu. Mēs viņu arī esam skatījuši cilvēku kapitāla padomē, esam vērtējuši, kas tur varbūt būtu maināms, lai nepārklājās arī šīs programmas un lai arī varētu labāk iesaistīt tās programmas, piesaistīt darba devējus, ko dara ekonomikas ministrija. Jā, paldies. Paldies arī par to ieskatu, kad no bezdarbniekiem 84% ir vai nu ar nepietiekamām iemaņām vai pār 50, kas droši vien arī ir ar nepietiekamiem nu, iemaņām. Tātad faktiski tā ir risināma lieta vairums gadījumiem un liekas ļoti tāds tēmēts virziens, kurā strādāt. Vai vēl kāds mūsu ekonomikas ministrs lūdzu? Jā, es noteikti gribu teikt paldies par konstruktīvo arī izklāstu pēc mūsu sarežģītajām diskusijām cilvēku kapitāla attīstības padomē. Mēs tiešām vairāk kārt šos jautājumus diskutējām, meklējām vislabāko veidu, kā pēc iespējas straujāk sasniegt rezultātu par šī te sadaļa par bezdarbu. Protams, tas resurss ir ierobežots, bet es noteikti redzu plašas iespējas tiešām cilvēks patiesi iesaistīt savās prasmi pilnveidē un izglītībā. Un šobrīd mēs ar savu bezdarbu rādītāju esam tieši pie Eiropas vidējās liekšņa, kas ir 6%, bet es vienkārši kā piemēru teiktu, ka Polijā bezdarbs ir 2,7%. Tā kā, nu, es apņēmījis pilnu censties, protams, mēs nevaram ar piespiedu metodēm atvilkt kādu no savas piemājas saimniecības strādāt, bet noteikti mums uzņēmējs ziņo, ka šobrīd daudz cilvēku nāk un iesaistās darba attiecībās tādi, kas sen nav strādājuši. Varbūt viņi pat nav bezdarbnieki rindās, bet viņi ir pieņēmuši lēmumu sākt strādāt, nu, kā saka, citu apstākļu dēļ.
noteikti, un viņiem arī šīs atjaunotās prasmes un zināšanas noteikti noderēs. Un labā ziņa, ka mēs esam vienojušies par šo apmācību komisijas konsolidēšanu, un nākamā cilvēka kapitāla padomē noteikti arī izdiskusēsim nolikumu un sastāvu, kas dos, ka viss tiek lemts vienu vietu, un līdz ar to arī nebūs dažādas interpretācijas, dažādi, kā saka, pārklāšanās, un arī pamatojums būs visam tiešām darba tirgus nepieciešamība. Aicinu atbalstīt. Jā, paldies mūsu kultūras ministrs un tad izglītības ministrs. Jā, man ir drīzāk jautājums ministrei par sezonalitāti, cik liela tā ir ietekme, vai piemēram pusseptembrī kaut kur šis 5,5% atkal nepalielināsies uz kādu lielāku, un arī sezonalitāte kā ietekmē šos jūs piedāvātās dažādās nodarbības, vai arī nav tā, ka cilvēki saka, nu vasarā pagaidām neko, un tad rudenī mēs kaut ko sāksim, jeb tai sezonalitātei nav tik būtisks ietekmes. Paldies. Nu, man varbūt nebūs tādu datu, lai es tagad atbildētu, bet skaidrs, ka cilvēki, ja viņš ir konkrēts bezdarbnieks, viņš šobrīd nevar viņam ir jāiet mācīties darba laikā. Mēs esam par šo arī diskutējuši, ka varbūt daļēji ir jāpamaina tās prasības, jo varbūt dažādi apstākļi, kāpēc viņš varbūt nevar vakarā, varbūt viņam ir mazi bērni un būt fleksibākiem, tāpat arī izmantot mācību iestādes, kā jūs jau arī minēji, un vēl ir dažādas mums idejas, ar kurām visdrīzāk es nākšu, lai mazliet arī nu, paskubinātu un pamainītu šīs prasības. Bet par sezonalitāti ir labs jautājums. Skaidrs, ka vasarā vienmēr mums arī šobrīd ir aizgājušas programmas, kas ir ļoti pieprasītas skolniekiem un jauniešiem. Ļoti izmanto privātās iestādes uzņēmēji iesaisti jauniešu darba tirgu, jo mēs subsidējam pusi no minimālās darba algas un sociālos nodokļus. Tā kā vasarā tas pieprasījums ir vairāk kafejnīcu, ir vairāk dažādu nu, tādu pagaidus darbu, bet arī milzīgs pieplūdījums ir nodarbinātības valsts aģentūrā, jo tā aprita ir arī dēļ skolniekiem ārkārtīgi liela. Lūdzu, Čakšas. Jā, paldies, man liekas, ka brīnišķīga programma, ņemot vērā, cik ļoti nepieciešams mums tiešām ir darba spēks, un man ieši uzrunā tā sadaļa, kas ir bezdarbam pakļautu iedzīvotāju iesaisti darba tirgu, un te es redzu varbūt iespēju arī par skolotājiem ar valodas problēmām, kuri zināmā mērā var kļūt līdz ar to par bezdarbniekiem, iespējams, ka šī programma var risināt jautājumus, kas ir saistīti ar tādu labāku integrāciju kopīgā darba tirgu. Nu, tā klausoties, kā mēs varētu domāt ārpus robežām. Vismaz to, ko man teica nodarbinātības valsts aģentūra, es prasīju, kas ir tieši tie bezdarba riskam pakļautie, viņiem jau tagad bija tāda pilotprogramma, nebija tik liels varbūt finansējums. Pašvaldības sūta savus darbiniekus. Nu, faktiski skolotāji arī ir pašvaldību darbinieki. Tā kā nu, tas ir atkarīgs no pašvaldības un, protams, no mūsu programmas apjoma. Jo pie tā skaita, ko mēs vēlamies apmācīt, protams, tā summa nav tik liela. Jo tur ir arī mobilitāte iekšā, kas reģionos ir ārkārtīgi pieprasīta, jo cilvēkiem faktiski ir problēmas nokļūt līdz centram dažās vietās. Ne visur, bet dažās vietās ir problēma nokļūt. Tagad viņi ir sapratuši, ka tāda iespēja ir un cilvēki patiešām to arī izmanto. Bet skolotāji noteikti. Jautājums tikai, vai jūs spēsiet to latviešu valodu piegādāt, jo latviešu valodu jau mēs no jauna neradām, tie ir jūsu piedāvātās apmācības. Ja? Labi. Finanšu ministrs, lūdzu. Jā, paldies. Es tiešām ar prieku klausījos visiem to problēmu dziļumā un nodarbinātības jautājums šobrīd ir ļoti, ļoti, ļoti karsts. Un mēs ir vairāk ekonomiskie dati, kas to rāda. Tā tad ir bezdarba līmenis, ir zems, tātad mēs jau ejam zem tā normālā līdzsvara darba meklētāji versus darba vietas. Darba vieta ir vairāk, darba meklētāji ir mazāk. Tas, ko mēs redzam makroekonomiski, ir darba samaksa atgriežās izaugsmē, un tas mēs redzam, ka tā inflācija ir darbspēka. Nu, var teikt, darba augsts pieaugums rāda to, ka cilvēki trūkst, un vienkārši bieži vien darba tirgu, lai dabūtu kā darbinieku, maksā nevis tāpēc, ka tas maksā tik, cik tas maksā, bet lai vienkārši dabūtu. Un tad, man liekas, ir ļoti labi, ka mēs tam pievēršam uzmanību, kā mobilizēt vēl atlikušās darbspēka rezervas. Dažas lietas, ko es gribēju teikt, man liekas, izskanēja labas domas. Viens izglītības ministrijā, tā doma par
tas būtu valsts reģistri, kurā tiešām saglabātu visas apmācību diplomas, un iespējams arī paši iedzīvotāji var ielikt savus, kas būtu, ja atradies tagad ir profesionāla izglītība ar pāries tā saucamo modulāro izglītību, kas arī būtu svarīgi, kad darba meklē, teiksim, tā ne darba, gan darba devēja, gan darba meklētāji varētu teikt, man tomēr šajā lietā ir kāds mazs formāls izglītības dokuments, arī par šiem izglītības kursiem, ka tomēr varētu beigties ar mazu dokumentu, es esmu izgājis cauri, es tādā un tādā kvalifikācijā proti to, un likumā pašlaik ir ieliks tas elements, man liekas, ka tas ļoti, ļoti palīdzētu, tas ir viens. Otrs ir ekonomikas ministrijai, man liekas, ka tas ļoti, ļoti mums jāstrādā pie prognozēšanas rīka, ja, man liekas, tur divas lietas, kas ļoti svarīgas ir. Ja mēs skatāmies, ka to ir Soma pieredze, Soma ļoti mierīgi uzdod jautājumu, tā saucam uzņēmumu personāla nodaļām, cik jūs plānojat pieņemt un cik jūs plānojat atlaist. Un viņi spēja tiešām līdz diviem cipariem prognozēt nodarbinātības jautājumu. Otrs, kas man liekas ļoti svarīgs, un tas nāk par debiju runa par ko mācīt, ja, tas ir jautājums par to, kādas kompetences iet ārā no tirgus, ja, teiksim, mums turpmāk nevajadzēs vairāk to un to un to, ja, vienkārši darbu nebūs vajadzīgi, bet mums vajadzēs to un to nākotnē. Tas palīdzētu ļoti arī iedzīvotājiem ar tām, nu, kādas programmas mācīt, jo tad mēs redzam, tiem un tajās nozarēs mums vajag vairāk nu, tādas prasmes, ja, un tāda rīka eksistē, un tas ir izdarāms, vienkārši tas arī nav pārāk dārgi, bet katrā ziņā tas ļoti palīdzētu precizēt šo visu, un te, man liekas, divas daļas, viens ir skaidrs, ka ministrija, man liekas, ļoti labi, ka ministrija sāk skatīties, ka ir cilvēki, nu, kuriem nav jēgas, kurš jau 10. Reizi iet cauri programmai, un, protams, kad ir viss laipni viņu uzņem un viņi strādā, un, bet, man liekas, citiem speciālistiem jāpalīdz ir, ja. Bet tiem, kas cilvēki redz, ka viņi tā izglītības dividendi iet uz beigām, un ka viņiem redzēt, ja tu, miļais draugs, izeja cauri šitām te, tad tu redz, ka tu iet citu darbu ar lielāku darbu samaksu un citām lietām. Tā kā, es gribu teikt, tie trīs digitālie rīki patiesībā būtu ļoti svarīgi domāt. Tas būtu izglītības reģistrs, ja. Nu, tas ir to diplomu reģistrs, ja. Es domāju, tā nav sarežģīta lieta, reģistri mums ir, vienkārši jāpieņem lēmums par tādu. Un otrs, tās divas prognozēšanas sistēmas ekonomikas ministrijai kā atbildīgai, tas ļoti, ļoti palīdzētu precizēt tās investīcijas, tas stūrēt tur, ko mums vajag, ja. Paldies. Lūdzu, es varbūt varu īsi nokomentēt, lai vienkārši viss arī mazliet saprastu. Skaidrs, kad mēs jau strādājam vienā citā projektā kopā ar izglītības ministriju, un, protams, tur arī ir ekonomikas ministrijas prognozes, skaidrs, ka varam pilnveidot, bet būs tātad šāda platforma, kur ir tie dokumenti, bet vēl kas nāca no mūsu pieredzes, tā kā no nodarbinātības valsts aģentūras pieredze, kas cilvēkam vēl pietrūks, lai viņš labāk pelnītu. Nu, vienkāršiem vārdiem, vai kļūt konkurētspējīgāks darba tirgu. Mēs esam procesā. Tur mēs nāksim visdrīzāk ar citu programmu. Izglītības ministrija nāks ar šo programmu vēl. Jā, individuālie konti sauksies. Bet mēs, tā kā labklājība, lai vienkārši visiem būtu skaidrs, kas nav tik dziļi iekšā, labklājība vairāk šobrīd strādā tiešām ar bezdarbniekiem, kas jau ir izkrituši no tirgus darba riskam pakļautajiem. Izglītības ministrija šobrīd strādā vispār ar izglītības virzību, kur mēs vēlamies iet, vispār ar izglītību kā tādu. Mēs esam daļai tur sadalījuši tās programmas. Valsts izglītības satura centrs vairāk māca cilvēks, ne tikai tos, kas ir bezdarbnieki vai darba riskam pakļautie, vispār dod izglītību. Mēs vairāk orientējamies uz ļoti jau tādu konkrētu grupu, kas ir, kā es teicu, nu, tāda konkrētāka bezdarbnieki, bezdarba riskam pakļautie vai darba meklējumos jau konkrēti esošie. Tā kā mums ir tur tāds kaut kāds sadalījums, varbūt tāpēc man nebija tik plaša tāda prezentācija, jo mēs orientējamies uz ļoti konkrētu mērķa auditoriju, un, nu, jāsaka, tas pieprasījums tiešām ir tik liels, es ceru, ka finansējums pietiks, bet ja ne, tad domāsim, jo tas ir tiešām ārkārtīgi svarīgi šobrīd. Labi, paldies, paldies par prezentāciju, īpaši interesanti arī diskusija. Kolēģi, pie lemšanas vai ir iebildumi? Iebildumi nav, paldies, tas arī ir pieņemts. Turpināsim ar mūsu labklājības ministri. Šobrīd ir kohēzijas naudas un arī atbalsts mehānismu. Lūdzu, Evika. Jā, tātad šis ir jautājums par atbalstu bērniem ar smagu diagnozu vai funkcionāliem traucējumiem un iespējams arī ar jau esošu invaliditāti. Un šis pasākums notiek sadarbībā ar bērnu klīnisko universitātes slimnīcu. Tāpēc es lūkšu varbūt savus kolēģus, jo
tas ir tiešām tāds arī Eiropas finansējuma jautājums. Es lūkšu varbūt kolēģis tad noziņot, jo šī ir faktiski atbalsts sistēma bērniem un viņu ģimenēm, lai vispār varētu nodrošināt viņiem tādu psihosociālu palīdzību, gan arī pašiem bērniem, gan viņu ģimenes locekļiem, tās diagnozes noteikšanas procesā un akūtas terapijas laikā. Tā kā tā ir, protams, tāda ārkārtīgi svarīga lieta, kur mums jau tādas iestrādes ar Bērnu klīnisko universitātes slimnīcu ir bijušas, bet varbūt kolēģi var pastāstīt, kas tas vēl ir. Es negribu, nu, tur ir gan sociālie pedagogi, gan kapelāni, gan dažas tādas lietas. Faktiski atbalsta pakotne ģimenei un bērnam, ārkārtīgi tādā smagā slimības gadījumā. Bet varbūt es lūkšu kolēģis no Labklājības ministrijas noziņot. Labklājības ministrijas kolēģi, lūdzu, mēs jūs nedzirdam. Nedzirdam joprojām. Jā, es varbūt vienkārši pāris vārdos. Šeit jūs redzat, tātad plānotais finansējums ir no fonda. Mēs jau esam uzsākuši faktiski šo projektu. Mums jau viņš iet, viņš ir ļoti pieprasīts, kā es jau minēju, ļoti nu, tādu smagu slimību gadījumu arī bērniem ar invaliditāti. Kā jūs redzat, tātad ir paredzēts psihosociāli-emocionālais atbalsts, vesels tāds mehānisms, kādā veidā, ja bērns atrodas klīniskajā slimnīcā, viņa ģimenē ir atbalsts, tiek sniegts arī psihologs, runāt ar ģimeni, palīdzēt tikt pāri nu, tai situācijai un... Jā, lai tas nenoslēdz tikai ar saņemšanu tur, ka viņš ir slimnīcā, bet arī ārpus tā ir nepieciešama šāda programma, kas nu, ir no ģimenēm un no bērniem ļoti pozitīvi vērtēta, un mēs vienkārši lūdzam papildus finansējumu un atbalstu no ministru kabineta. Kolēģi, lūdzu Līga. Ja drīkst, es arī piebilstu ļoti atbalstīt šo programmu, jo tā arī palīdzētu atbalstīt arī ārstus šajā situācijā. Jo, protams, šī pakotne ir tieši tam, lai atbalstītu ģimenes, bet līdz ar to tas noņem arī slogu no ārstiem ārstniecības procesā. Ļoti atbalstu. Paldies. Labi, paldies. Paldies Siliņas kundzei arī par īso, bet saprotamo pārskatu. Kolēģi, ja nav tālāk diskusijas, vai ir iebildums? Iebildumu nav, tas arī ir pieņemts. Mēs pārējām pie mūsu veselības ministrijas, arī ANM Mendelsons kundze šoreiz, tas ir iestāžu infrastruktūrai. Jā, paldies, kolēģi, šis projekts un šis piedāvājums ir jau izgājis vēlreiz cauri tieši mūsu speciāli veidotajai komitejai. Tātad tam ir gan izietis šis iets, gan arī attiecīgi saskaņojumi no visām iesaistītajām pusēm. Un tātad pamatmērķis šim ir pieejama infrastruktūra un kvalitīva pakalpojumi tieši lai atslogos stacionārs. Tātad stāsts ir par ambulatoro sadaļu, par kuru mēs arī ļoti šobrīd ir liekam lielu akcentu, lai pēc iespējas ātrāk pacients būtu izmeklēts. Un šeit ir ļoti konkrēti Eiropas komisijas tāda ANM mērķi, kas varētu būt realizēti tikai šajā projektā un šādā veidā. Tātad tie ir trīs virzieni, tā ir infrastruktūras pieejamība, tātad tie ir invalīdu pacēlāju ierīkošana, remonts, liftu ierīkošana, remonts. Tā ir epidemioloģiskā drošība, tātad ventilācijas sistēma uzlabošana, tur, kur tā ir vajadzīga, un arī tāda iekārto aizvietošana, kur tas ir vajadzīgs. Šī 8,5 miljoni ir tieši no atvesļošanās fonda, un attiecīgi tā doma ir tāda un tā pieeja, ka tās ir tās ambulatorās iestādes, kurās ir 10 un vairāk šie tie pakalpojumu profili, tātad tās ir ļoti pieprasītas, attiecīgi pacientu plūsmas tur ir lielas, un attiecīgi ja tikai šim te tam būs paredzēts, un publisko veselības aprūpes pakalpojumu attīstībai tas būs paredzēts. Pirms tam tad būs iesniegumi, tālāk būs komisija speciāla, kas konkrēto katru projektu izvērtēs, vai šajā jaunajā kontekstā tam ir pamatojums.
un attiecīgi tikai tad šie ambulatoro pakalpojumu sniedzēji varēs šajā projektā piedalīties. Tāpēc es ļoti aicinu šo te atbalstīt, tāpēc, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs stiprinātu ambulatoro sektoru un īpaši reģionā. Paldies. Paldies. Es noteikti tā sapratu, ka šis pilnībā tiek plānots kopsolī ar slimnīcas pakalpojumu tīklu precizēšanu. Tieši tā, jo tas arī ir šis virziens, ka mēs noņemam slogu no stacionāriem, un pirmais etaps ir ambulatorā sektora stiprināšana. Labi, paldies, kolēģi, vai ir diskusija? Diskusijas nav, vai ir iebildums? Nav, paldies, tas arī ir pieņemts. Un mēs nonākam pie pēdējā laikam šajā sadaļā. Šmita kungs, mums ir atkal noteikuma projekts. Atbalsts piešķirsam tirgus veicināšanai šajās nozarēs. Lūdzu. Jā, paldies. Faktiski mēs runājam tādu jaunu instrumentu, ar ko veicināt lauksaimniecības pārtikas un zivsaimniecības produktu, kā saka, noiet. Un, citādāk faktiski mēs pārdalam tādu mazu soli veicam, manuprāt, pareizā virzienā no subsīdiju kopējā budžeta, valsts subsīdiju budžeta pārdalam, kā saka, vairāk no tā, kā nevis kompensējam to, kas nesanāk, bet cenšamies veicināt tos, kas varētu sanākt. Proti, šogad iet runa par 500 000 eiro pārdali, faktiski nākošajā tā jau būs permanenta programma. Tas sadalās šogad kā saka, šādos posmu, šādām lietām, tā lielākā summa 305 000 ir statusko izstāžu organizēšanai vēl šogad klāt tam, kas jau bija. Otrs ir arī mārketinga plānu un kampaņu ieviešanai 100 000, nu, atsevišķās nozarēs izstrādāt šo mārketinga plānu, tas ir tā kā viņa ieviešanai. Un arī viens tāds pavisam tāds jauninājums mums ir piekrastes zvejas attīstības mārketinga plāns. Tā divos vārdos varētu pateikt, kur 45 000 šogad. Saņem mūsu piekrastes zvejai vairāk vajadzētu, kā saka, pārdot šo kā turismu un rekreāciju, ne tikai kā zveju pašu. Ja. Un pēc ilgiem laikiem, kā saka, piekrastes zvejnieki ir sāktivizējušies, izveidojuši arī tādu savu, kā saka, plašu apvienību gar visu jūžu krastu, un attiecīgi mēs uzskatām par pareizi viņus atbalstīt, lai nokļūtu pie šāda te kopējas stratēģijas piekrastē. Kas nākotnē, es ceru, mums arī varētu pavērt diskusiju, tā kas šī stratēģija būs izstrādāta, ko mēs ļaujam un neļaujam, vai nu, turpinam neļaut, vai tomēr kaut ko ļaujam darīt jūžu krastā, attiecībā uz kāpa aizsargjoslu. Es nerunāju šobrīd par 12 stāvu viesnīcu būvniecību, ne par to, bet, teiksim, piekrastes zvejniekam atļaut izvietot pirtiņu, mazu viesu uzņemšanas māju jūras krastā, manuprāt, būtu gan liederīgi, gan saprātīgi. Varbūt ir ar to piekrastes zveju skatīties uz jūras krasta attīstību. Tad vēl arī šajā programmā ir, mēs mēģinām pacelt, kā lai saka, Rīga Food izstāde, drusku augstākā kā saka, līmenī, tur ir ēdinātāju produktu, kā saka, konkursu šogad norisināsies, tur vēl citādas aktivitātes, kuras mēs arī atbalstam. Bet nu, tās summas tur kriet mazāk, bet es saku, galvenais šeit bija šogad starptautiskās izstādes un piekrastes zvejnieku, kā saka, turismu, rekreācijas, mārketinga plāna izstrāde. Paldies, tas būtu īsi. Labi, paldies. Nu, man liekas, ka par to būvniecību kāpu zonā, tā ir tēma, kas faktiski būtu runājama, bet viņi ir ļoti plašas. Mēs abi zinām, ka šīs ļoti emocionālas tēmas, un varbūt neieiesim tajā šobrīd, bet tas kopējais virziens ir labi saprotams, un kolēģi, vai vēl kādi jautājumi ir diskusija par šo? Lūdzu, Ilze. Jā, es, protams, arī aicinu atbalstīt, un šis te turisma
piekrastes zvejas marketinga, faktiski kā turisma produktu plāna izstrāde ļoti apsveicama un vērtīga, un es gribētu uzrunāt arī Zemkopības ministriju un iesaistītos ekspertus un arī uzņēmējus aktīvi līdzdarboties mums top klāsteru programma struktūra fonda ietvaros tieši eksportspēju turisma pakalpojumu izveidē. Es domāju, ka šis ir viens no atzariem, kas varētu iesaistīties šajos teritoriālajos klāsteros noteikti un nepalikt malā, meklēt kontaktus un noteikti visos reģionos top šīs klāsteru kā saka, asociācijas vesošās organizācijas to plāno darīt, un mēs redzam, ka tas ir tiešām eksportspējīgs pakalpojums. Labi, paldies, kolēģi. Ja nav tālāk diskusijas, vai ir iebildumi? Iebildumi arī nav, paldies, tas ir pieņemts. Mēs pārējam uz trešo sadaļu. Trešā sadaļa, pirmais ziņojums no Indriksonas kundzes un ekonomikas ministrijas. Es domāju, kolēģi, mums varbūt vajadzētu šo prezentāciju un diskusiju uztvert savā ziņā līdzīgi, kā mēs runājam par skolu tīklu un ka mēs runājam par veselības aprūpes pakalpojumu tīklu uzbojumu. Šis ir šī tāda pirmā diskusija ļoti mūsu valdībai un vispār mūsu valstī fundamentāls svarīgs jautājums par ekonomikas transformāciju. Šeit ir priekšlikumi, kā mēs varētu virzīties uz priekšu un es domāju, ka beigās mēs plānojam viņu pieņemt zināšanai, mums vajadzētu faktiski, ka viņi arī novirzīt nesen izveidotai jaunai attīstības komiteja izaugsmes, konkurētas spējas un produktivitātes, tā viņa laikam saucās, bet ar lielu nepacietību ilzēs gaidu šo prezentāciju uzklausīt. Lūdzu. Paldies, jā, ievadvārdi bija tieši atbilstoši, jo mēs tieši tāpēc šo te ziņojumu virzam, kā faktiski konceptuālu virzienu nospraušam, mērķu nospraušanu, kur mēs visi kopā vēlamies nokļūt, jo es domāju, valdības deklarācijā šī te ekonomikas transformācija, kas ietver visus, faktiski gandrīz 100% visus nozares, skar un vieno šajā izaicinājumā arī to apliecina, un tāpēc mēs faktiski esam iezīmējuši galvenos strateģiskos rīcības virziens, par kuriem mēs ceram šodien, kā saka, padiskutēt, vienoties, ka tas ir virziens ir pareizais, un mums arī būs arī savs priekšlikums, kā tad protokolēmā mēs varētu vienojoties papildināt ar uzdevumu, kā mēs tālāk virzamies. Noteikti šis dokuments ir ļoti īss un koncentrēts un neietver visu problēmu izklāstu izaicinājumu. Es domāju, gadu gadiem ir zināmi un tie mums visiem ir jau pieņemti zināšanai un katrs mēs savā nozarē ar tiem strādājam. Un tieši tāpēc varbūt pievērsīsimies tam, kas mums jau ir. Šis nav jauns pavērsiens, faktiski mums ir gan nacionālais, kā saka, attīstības plāns, gan šī te nacionāla industriālās politika un sasniedzamie mērķi. Vienīgi var teikt, ka rezultāti tiek pārvērtēti un pateicoties vai par nelaimi inflācijai šie 27 miljārdi eksportā ir sasniegti un mūsu pārvērtētais sasniedzamais rezultāts ir 39 miljārdi faktiskajās cenās, kas ir 27. Gada mērķis šobrīd. Protams, šīs te fundamentālās izmaiņas, fundamentālās, tiešām būtiski fundamentālās izmaiņas tautsaimniecībā ir nepieciešams tieši tāpēc, ka mūsu iekšējais tirgus ir mazs, mēs visu to ikdienu apzināmies un bez konkurētspējas, starptautiskas konkurētspējas un spējas plaši attīstīties eksporta tirgos, noteikti mēs nespēsim veikt arī šādu izaugsmes, kā saka, sasniegšanu, lai mēs iegūtu labāku dzīvi. Tas faktiski visa mērķis jau nav, ka kādam izdodas jaunu produktu vai pakalpojumu pārdot eksportā. Mērķis ir, lai mūsu valstī iedzīvotāji pelnītu vairāk, dzīvotu labāk, un mēs visi kopā varētu arī atļauties nofinansēt visus iedzīvotājiem nepieciešamos pakalpojumus. Un tieši tāpēc katrs solis, kas iet šajā virzienā, ir svarīgs, un galvenais transformācijas praktiskā procesu veicējs ir, protams, uzņēmējs. Uzņēmējs, kas pieņem lēmumu par pārmaiņām savā biznesā, savā uzņēmējdarbībā, ieguldījumiem. Un tātad mums kā valsts pusē un visiem kopā jānodrošina attiecīga platforma, instrumenti un uzņēmējdarbības vide, lai viņi šos lēmumus pieņemtu šeit, tagad un faktiski pēc iespējas ātrāk un arī jauni investori šeit nāktu un šos lēmumus pieņemtu. Un tieši tāpēc ļoti svarīgi apzināties, ka šī te transformācija nav ekonomikas ministrijas kompetence, tā ir visu kopīgā vienošanās, un manuprāt, es svarīgi būtu saprast, ka tā tiešām ir kopīga vienošanās. Šis te lēmums ir jāpieņem visām pusēm, gan uzņēmējiem, gan mums kā politiķiem, gan valsts pārvaldei, katram personīgi darbspējas vecumā, noteikti arī ģimenēm ar bērniem, un šeit ir tikai ieskicēti tie daži no tiem izaicinājumiem, reizē arī atbildībām un iespējām, kas ir katrā no iedzīvotāju
grupām, un noteikti arī par senioriem gribu īpaši pieminēt, kurus mēs aicinām nevis draudot ar pensijas vecumu palielināšanu, bet tieši otrādi aicinām visiem, kam veselību un iespējas ļauj un vēlam iesaistīties ne tikai sociālās un sabiedriskās aktivitātēs, bet noteikti arī turpināt savu iespēju robežās būt aktīviem darba tirgu. Šīs trīs bultas ir tādas, jau mazliet, kā saka, apspriestas, bet mēs tieši speciāli izveidojām trīs. Šobrīd tā viena ir vispārējā ekonomikas transformācijas virziena norādīšana, kur mēs esam jau prezentējuši gan nozarēm, gan publiski diskutējuši arī sadarbības partneriem Tautsaimniecības padomē, ka mēs faktiski gribētu to smagumu centru ar mūsu uzņēmumiem gan ekonomikas kopumā, gan katras nozars, šeit kā piemērs ir apstrādes rūpniecība, virzienā pavilkt no kreisā apakšējā kvadranta, kas ir faktiski ar zemāku vai esošu produktivitāti un mazu nodarbināto skaitu, vilkt uz labu augšējo kvadrantu, to var izdarīt ļoti dažādi. Faktiski viens variants ir, kad esošās produktīvās nozares strauji audzēt apjomā, konkurēt spējā, dot viņām iespējas iet eksporta tirgos un faktiski no jau stabiliem lieliem eksportējušiem uzņēmumiem vienkārši audzējot jaudu, iegūt daudz labāku rezultātu, vairāk un labi apmaksātas darba vietas, jo tas, protams, ir nesaraujams jēdziens, stabils, konkurētspējīgs uzņēmums, labi apmaksāt darba vietu un iedzīvotājiem labklājību. Tas ir tāds komplekts, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgs. Otrs ir, protams, tās nozares, kas šobrīd ir, kā saka, mazliet pa kreisi, kam tā produktivitāte neaug un kuras mums ir. Zemākās produktivitātes līmenī. Tur, protams, ir jādod visi atbalsta instrumenti, kurus mēs arī šajā te plānošanas periodā un atjaunošanās noturības mehānismu projektos paredzam gan efektivizācijai, gan produktivitātei, digitalizācijai, faktiski tādā vienkāršā veidā pat robotizācijai, kur mēs tiešām atpaliekam no Eiropas rādītājiem. Iepriekš jau ir izskanējis, ka mums ir, varētu teikt, lauksaimniecība, mežsaimniecība ir ļoti laba Eiropas produktivitātes līmenī, bet pārējās nozarēs mums ir tiešām daudz ko darīt, un tad faktiski šie te uzņēmumi, kas ir jau trešā būta ar šiem mazajiem punktiņiem, tie ir tie, kas mums koncentrējās tad un faktiski, kuros lielas pārmaiņas nav vērojams, viņi tādā status quo situācijā, un tad mēs gribētu vilkt viņus pa labi un uz augšu, lai faktiski tās nozares, kas produktīvas, arī aug apjomā. Protams, nenovēršam būs arī pārmaiņas, un to es arī gribu teikt, ka mums ir ļoti, tā ir pilna lapa vienkārši tā, lai saprast, ka visi uzņēmēji savus lēmumus pieņem, ikdienā pieņem, arī pēdējā mēneša laikā ir vairāki jauni investīciju projekti, gan nacionāli investīciju projekti, gan, protams, arī ārvalstu investori attīst mūsu, kā saka, tautsaimniecību, bet noteikti novērtējam katru uzņēmēju, kas šajā brīdī, kad ir ļoti nestabilizēcinoša situācija, šos lēmumus par attīstību un konkurētspējas un produktivitātes uzlabošanu pieņem un veic šos ieguldījumus. Es domāju, ka mums ir resursi un vienmēr noteikti ir jāstrādā proaktīvi tieši uz tiem, kam varbūt ir ar nelielu atbalsta instrumentu vai šķēršļu noņemšanu jādod iespēju straujāk augt un attīstīties un šos lēmumus pieņemt. Šī ir tāda, varētu teikt, ilustratīva bilde, lai mēs apzinātos, ka turpinot pa vecam mēs nekur netiksim, ka iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju šobrīd mums ir par 7000 mazāks nekā Igaunijā, un ja mēs strauji nekāpināsim šo izaugsmas potenciālu, tad mēs faktiski lēnām atpaliksim, nevis turpināsim būt kaut vai tik pat maz atpalikuši, ja tā var teikt. Tā tad mums ir šī izaugsmas potenciāla pielikšana, pieplusošana ir ļoti izšķiroša, un, manuprāt, šo varētu teikt, esošo potenciālu audzēt uz lielāku mūsu redzējumā, tie ir vismaz 5%, var paveikt tikai strādājot visai valdībai un arī uzņēmējiem kopā. Noteikti teikšu, ka vienojoties arī ar iedzīvotājiem, kuriem arī sava artava tieši šajā prasmju iegūšanā būs atbildība jāuzņemās daudz lielāk neskrien uz priekšu, vai bišķi atpakaļ. Un tieši šajās sadaļās faktiski ir tas iespējamais pieaugums, protams, viss lielākā iespēja ir produktivitātes sadaļā un kapitāla un investīcijas sadaļā, tādā skaitliskā izteiksmē iekšzemes koprodukta audzēšanai. Un ja mēs skatāmies uz darbspēka sadaļu, tad noteikti arī tur vairāk ir stāsts par kvalitāti, nevis par kvantitāti, un tagad mēs ejam pie nākamā slaida, kas vienmēr izraisa diskusijas. Un tur ir tas, varētu teikt, vienkāršais aprēķins, kas ir veikts, ka salīdzinot, cik mēs strādājam katrs cilvēks stundas, tad mēs strādājam mazliet mazāk nekā igauņi, katrs individuāli nodarbinātais, bet vairāk nekā lietuvieši. Bet tāpat laikā, ja Latvijas nodarbinātie, kas šobrīd strādā daudz stundas, strādātu tikpat
produktīvi, tai tajā līmenī, nu, faktiski nevis daudz strādātu, bet cita līmeņa jau darba vietās un uzņēmumos, kas pārdod daudz vērtīgākus produktus un pakalpojumus, tad mūsu iekšzemes produkts automātiski jau būtu par 22,3% lielāks. Tas nozīmē, ka faktiski mēs šo resursu, kas mums arī ir šobrīd, varētu daudz labāk izmantot. Un otra sadaļa, protams, ir šie te papildus nepieciešamie nodarbināto resursi. 273 ir mehāniski aprēķināts, ja mēs turpinām dzīvot pa vecam, neko nemainam produktivitātē un turpinām, vienkārši dodam klāt darbiniekus esošajām tehnoloģijām, esošajiem produktiem, esošai situācijai. Es domāju, ka tur ir, varētu teikt, jāveido šis līdzsvars starp to, ko mēs varam iegūt no savas nodarbinātības, no saviem iedzīvotājiem un kā uzlabot šos te, varētu teikt, nodarbinātības tirgus paplašināšanas iespējas un tālākos soļus. Un šeit ir tādi, varētu teikt, iezīmēti nevis lielie mērķi, bet faktiski, lai mēs apzinātos to izaicinājumus un arī šo apjomu, kas mums ir jāsasniedz visiem kopā, šīs ir tās pamat četras, varētu teikt, darba virzieni vai pozīcijas, kurās mēs strādājam jau šobrīd, un te es mazliet izmantošu iespēju arī pastāstīt, ko mēs daram, jo man pēc neformālākām diskusijām ar citiem ministriem ir saprotams, ka mēs ļoti labi, piemēram, par cilvēku kapitālu orientējamies tās ministras, kas sadarbojas, arī diezgan labi par inovācijām, un ir jomas, kurās varbūt mēs ikdienā nekomunicējam savstarpēji, un lai visi ministra kabinets arī zinātu, kā tas varētu teikt virzās un notiek, mazliet arī ieskicēšu tos procesus, kas jau notiek un kas līdz šim ir paveikts un kur mēs jau strādājam. Investīciju sadaļā, protams, lielākais izaicinājums ir privāto investīciju papildus ieplūšana mūsu tautsaimniecībā, lai veiktu gan šos te pilnveidojumus produktivitātē un tehnoloģijās, gan, protams, faktiski vienkārši labi apmaksātu darbvietu radīšanu. Tā atšķirības starp to, kur mēs esam, ir 17% no iekšzemes koprodukta mērķis ir sasniegt 23-25%, kas nozīmē faktiski 2 miljārdi eiro papildus investīcijās. Kaut kādu pienesumu, protams, dos arī Eiropas finanšu instrumenti, bet te vairāk ir stāsts par privātajām investīcijām un noteikti iespējām papildus piesaistēji. Labā ziņa, ka investīcijas tiešām pirmajā ceturksnī par vairāk kā 11% pret iepriekšējā gadu šo ceturksni ir pieauguši. Tas nozīmē, ka efekts jau daļēji, kā saka, ir redzams. Noteikti arī tam pienesumu dod Eiropas struktūra fonda, bet arī privāti investori saglabā interesi un Latvijas investīcija attīstības aģentūra turpina aktīvi strādāt gan ar jauniem investīciju projektiem, gan ar tiem, kas savus lēmumus vēl, kā saka, nogaidoši nepieņem. Noteikti šeit liels pienesums ir arī mūsu sauktā lielo investīciju programmai, finanšu instrumentam, ko Latvijas investīcija attīstības aģentūra un pēc tam Altum īsteno. Šobrīd šeit jau ir, varētu teikt, 23 projekti ir saņēmuši pozitīvu vērtējumu un 11 Altum lēmumu jau par finansējumu piešķiršanu ir pieņemti, kas faktiski nodrošina 1:3 Altum atbalsta, kā saka, finanšu instrumentu pret citu privātu un kā saka, arī banku finansējumu piesaisti, kas nozīmē eksportā tiek plānots apmēram 300 miljonu gadā papildus eksporta apjoms un vairāk kā 1000 labi apmaksātas darba vietas. Projektu pārklājums ir 7 Rīgā pierīgā, 7 Vidzemē, 4 Zemgalē, 3 Kurzemē, 2 Latgalē. Šobrīd tā informācija, kas ir, bet viņi dinamiski mainās, jo protams, ņemot vērā arī situāciju, daudz no projektu pieteicējiem pirmajā uzsaukumā projekts bija iesnieguši, bet ir vairākas situācijas, kad uzņēmējs šobrīd savus pieteikumus arī atsauc dažādu apstākļu dēļ, un kādam, protams, arī Altums atsaka. Šajā brīdī es gribētu teikt, ka investīciju sadaļā darbs notiek arī pie uzņēmējdarbības vidas pilnveides, un to mēs pārnāsim varbūt pie ceturtās sadaļas, tagad pie inovācijām. Inovāciju sadaļā faktiski mēs varam uzlabot procesus, kas arī šobrīd notiek, inovāciju pārvaldības pilnveide, noteikti šīs te mūsu strateģiskās attīstībai, strateģiskās nozars strādā. Turpinam arī inovāciju fondu, kas ir ekonomikas ministrijas pārziņā, noteikti būtisku ieguldījumu šajā sadaļā sniegs arī valsts pētījumu programmas, ko izglītības ministrija virzīs. Mēs redzam arī iespējas tās faktiski papildināt un pilnveidot, lai arī valsts pētījumu programmas strādātu pārsvarā divos virzienos, viens dotu datos un pētījumos balstīt lēmumu pieņemšanas iespēju valdībai dažādās nozarēs, un otrs noteikti dot pienesumu tautsaimniecībai un komercializācijas, kā saka, mērķu sasniegšanai zinātnes sadaļā. Inovāciju
sadaļā vēl noteikti ļoti svarīga ir šī uzņēmē un zinātnieku sadarbības veicināšana, bet primāri bez liela papildus finansējuma šajā sadaļā noteikti tas nav iespējams, tāpēc arī kā galvenais mērķis ir mūsu jau nospraustais mērķis, kas ir mūsu kas gan valdības dokumentos, gan arī attīstības dokumentos ir šie te 1,5% no IKP pētniecībai attīstībai. Nākamais ir cilvēka kapitāls, par kur mēs šodien jau diskutējām ministra kabinetā diezgan plaši otrreiz neatkārtošos, bet noteikti šie te skaitļi, es atceros no labklājības ministras prezentācijas vairāk kā 20 tūkstoši šo cilvēku, kā saka, prasmi pilnveidēja plānots. Mēs redzam, ka līdz 30. Gadam mums 50 tūkstošu mūsu pašu iedzīvotāji būs ar nepietiekošām kvalifikācijas un prasmēm. Tas nozīmē cilvēki ar faktiski vienkārši vidējo vai pamat izglītību arī bez profesijas un tie noteikti būs, viņiem būs jāpalīdz iegūt šīs te kvalifikācijas un jaunas prasmes būs mūsu prognozēs nepieciešams vismaz 160 tūkstošiem strādājušo un pamata digitālās prasmes, protams, kā mēs visi apzināmies, ir ļoti, ļoti plašas. Bet mūsu izaicinājums noteikti ir arī ekonomiskās aktivitātes līmeni paaugstināts, nozīmē iesaisti ekonomiskajos procesos, darba tirgu un uzņēmējdarbībā daudz augstāku nekā varbūt šobrīd. Un ceturtais stāsts ir par to, ka institucionālā transformācija vai vienkārši sakot valsts pārvaldes birokrātijas mazināšana un valsts pārvaldē strādāt efektīvāk atbilstoši, kā saka, situācijai un vienoties par to, ka mums ir jāmaina valsts pārvalde gan digitalizējot, gan noteikti arī vērtējot valsts pārvaldes lēmumu, procesu un visu, kā saka, nepieciešamo darbību ietekme uz uzņēmējdarbības vidi tiešā veidā gan cilvēku resursu nepieciešamo veidā, gan arī finanses veidā, faktiski vērtējot izmaksu konkurētspēju vismaz Baltijas mērogā. Šeit jau es faktiski izstāstīju par to, ko mēs darām, bet tās divas un vairākas jaunās lietas, par ko mēs gribam šodien vēl izstāstīt un uz kuru mēs tālāk dosimies jau, protams, arī izmantojot šo jauno komitejas formātu. Noteikti priekšlikums ir uzlabot esošās altuma programmas, lai mērtiecīgi atbalstītu tieši šos eksportspējīgos un produktīvos uzņēmumus un proaktīvi sadarbībā ar šiem uzņēmumiem, kam ir potenciāls eksporta izaugsmē pielāgot instrumentus, lai viņi tiešām varētu to izdarīt droši. Un noteikti mēs gribam veidot tādas programmas, kas nodrošina finansējumu tiem projektiem, ko bankas šobrīd, diemžēl, finansē Igaunijā, finansē Skandināvijā, finansē Lietuvā, bet Latvijā šāda līmeņa riska projektus nefinansē. Noteikti, ja bankas to, nu, varētu teikt, nedara un viņi meklē drošākus ieguldījumus un finansēšanas modeļus, kuri arī ir vērtīgi un apspriežami, mēs noteikti redzam, ka Altuma ir jāveido fiskāli neitrāli investīciju atbalsta instrumenti šādu mums tautsaimniecībai svarīgu konkurētspējīgu projektu finansēšanai, lai tautsaimniecības izaugsme palielinātos. Otra sadaļa, protams, ir mūsu valsts un arī pašvaldība faktiski publiskās kapitāla sabiedrības, kur noteikti būtu jāveic pasākumi, kas ir ne tikai pārvaldības uzlabošanā, bet noteikti arī jānoņem šķēršļi eksporta tirgos iet, ko dara citas mūsu kaimiņu valstu, valsts publiskās kapitāla sabiedrības. Noteikti arī šis te potenciāls finanšu un kapitāla tirgus instrumentu izmantošanas iespējām noteikti arī ir ļoti, ļoti svarīga daļa, un tam arī ir veltīts viens no turpmākajiem rīcības virzieniem mūsu ziņojumā. Pie inovācijām. Valsts finansētās pētniecības un attīstības programmas noteikti ir jāturpina un noteikti lielākā apjomā nekā līdz šim. To es arī sadzirdu izglītības zinātnes ministrijas visos, kā saka, formātos sadarbībā arī tieši mūsu, varētu teikt, inovāciju pārvaldības padomas tikšanās reizēs, kas mums notiek ļoti aktīvi regulāri, kur piedalās gan zinātnes padoma, gan Latvijas investīcija attīstības aģentūra. Protams, bāzes finansējuma pieaugums arī ir izšķiroši svarīgs, lai mēs varētu nodrošināt šo finansējumu un varētu teikt inovāciju vides nepārtrauktību un pastāvību, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti būtisks un svarīgs šajā situācijā. Te lielākā daļa no priekšlikumiem ir faktiski saistīts tieši ar šīm te valsts pētījumu programmu nosacījumu uzlabojumiem, kas būtu vērsti tieši uz privāto pētniecības un attīstības izdevumu pieaugumu un noteikti arī stimulu palielināšanu uzņēmējiem, kā nodokļu atvieglojumu investīciju atbalsts un publiskais iepirkums, inovācija publiskais iepirkums, lai arī publiskajos iepirkumos būtu gan iespēja, gan veids, kā pirkt inovatīvus risinājumus, lai mēs publiskā pārvalde nedzīvotu pa vecam, bet spētu
pasūtīt un pirkt jau to, kas būs, kā saka, rīt un parīt vislabākais. Šobrīd mums tā sadaļa noteikti ir jāstiprina. Un, protams, arī publiskās kapitāla sabiedrības tomēr mēs redzam kā tādu flagmani šajā inovācijas sadaļā. Ekonomikas ministrija arī aktīvi sadarbojas ar šo te platformu, kurā publiskās kapitāla sabiedrības tiekas inovāciju iniciatīva. Un tur ir izveidots arī tematiskās grupas, gan ekosistēmas attīstībai, pētniecības un attīstības grupa un arī tehnoloģija grupa, kur noteikti arī redzam, ka ciešāka sadarbība un šāds te kopīgs finanšu instruments, eksporta spējīgi preču pakalpojumu tehnoloģiju attīstībai, viņi faktiski šobrīd strādā uz inovācijām katrs tomēr savās interesēs, bet mēs redzam, ka daudz vairāk vajadzētu ieguldīt inovācijās, kas gan ir eksporta spējīgas pēc tam globāli izaicinājumu risināšanai, gan arī mūsu tautsaimniecībā pielietojams jau plašāk, ne tikai šo dažu valsts kapitāla sabiedrību vai pašvaldību kapitāla sabiedrību darbībā, bet noteikti arī mazo vidēju uzņēmumu grupā. Tā kā tie ir tie inovācijas sadaļas izaicinājumi. Nākamais ir cilvēka kapitāla sadaļa, kur mēs arī faktiski esam ceļa vidū, nesākumā jau no pagājušā gada rudens aktīvi strādājam pie cilvēka kapitāla attīstības. Ir izveidota jau arī apstiprināt šobrīd cilvēka kapitāla attīstības padomi, kas faktiski ir tāds darba instruments, kur mēs vienojamies jau par praktiskiem soļiem un uzdodam, kā saka, uzdevumus tālāk, lai sekot līdz izpildē. Un šeit varbūt arī tas svarīgākais, kas ir cilvēka kapitāla stratēģijas izstrāde, ir procesā, šobrīd ir iezīmētas šīs te svarīgākās jomas, kurās tiks vērtēts cilvēka kapitāla attīstības izaicinājumu īstenošanas process. Noteikti tā ir arī vispārīgā izglītība vai kvalitāte, kas ir tomēr ilgtermiņa izaicinājums, un noteikti tur arī vadošā loma ir izglītības ministrijai. Tad ir darba tirgus paplašināšanas sadaļa šajā cilvēka kapitāla stratēģijā, kas nozīmē gan aktīvi jau iedzīvotāju skaitu palielināšanu, gan veicināt, protams, arī darbspēka mobilitāti un iespējas. Tad ir augsti kvalificētu darbinieku piesaiste un profesionāli sagatavotu darbinieku piesaiste, kas noteikti ir paralēli tam nākamajam punktam, kas mums ir vispār par migrācijas procesu pilnveidu, bet noteikti šī ir tāda ilgtermiņa stratēģija, cilvēka kapitāla attīstības stratēģija, kas būs, kā saka, mērtiecīgi jāīsteno. Un, protams, ļoti svarīgi arī pieaugušu izglītības mācību piedāvājums, kvalitāte un prasmes, kas ir atkal ciešā sadarbībā ar Labklājības ministriju par tām sadaļām, kas ir vairāk tieši uz darba meklētājiem. Un mums ir arī sadaļa atbalsts uzņēmēju uzņēmīgumam, jo esam konstatējuši, ka arī uzņēmēju vadošo, kā saka, uzņēmēju sadaļā un to cilvēku sadaļā, kas ienāk uzņēmējdarbībā, ļoti nepieciešams atbalsts nodrošinot uzņēmumu vadītājiem augstu līmeņu mācības digitalizācijā, automatizācijā, robotizācijā un talantu vadībā. Jo šī talantu medību sadaļa un noteikti arī digitalizācijas sadaļa mūsu uzņēmējiem arī ir izaicinājums, un viņu zināšanas prasmes nevienmēr ir pietiekams, lai pieņemtu šos lēmumus ieguldīt attīstībā. Tāpēc varbūt tie mūsu lielie flagmaņu uzņēmēji spēj to darīt, bet vidējie mazie uzņēmumi, diemžēl, šobrīd tai vilcienā nav pirmajos vagonos. Tad sadaļa ir par datos balstītiem lēmumiem, kas noteikti tad ir par šo analītikas datu kapacitāti, un arī prognozēšanas rīkiem, un arī rīkiem, lai mēs vērtētu sasniegtos rezultātus un katras rīcības vai pasākuma ietekmi uz rezultātu. Noteikti tā ir būtiska analītikas un monitoringa sastāvdaļa, kur mēs strādāsim cilvēka kapitāla attīstības stratēģijā. Un pārvaldība, kas paredz, protams, mērtiecīgi turpināt to, ko mēs esam iesākuši jau, kā saka, padomas līmenī, jau izstrādāt detalizēt šo pārvaldības modeli, kā mēs tālāk virzamies ar cilvēka kapitāla attīstību, stiprinot noteikti šo reģionālo līmeni. Mēs to redzam, ka gan tās prognozes, ko jau finanšu ministrs pieminēja, reģionu līmenī ir jāveic prognozēšana, gan arī šā resursa izpēta un pieejamība, jo arī investori nākot vai arī vietēji uzņēmēji uzņēmumu attīstoties jautā komplektu, un komplekts ir pašvaldības līmeņa vai reģionu līmeņa piedāvājums investoram visā kopumā, ieskaitot arī cilvēka kapitālu noteikti.
Migrācijas procesa pilnveida, mēs esam jau, kā saka, vairākus mēnešus aktīvi strādājuši, mums ir arī sagatavoti jau faktiski priekšlikumi, esam konstatējuši, ka tie būtu ātri jāievieš, lai mazinātu šķēršļus un vienkāršotu procedūras, kas ir visvienkāršākais veids, kā varētu teikt, atvieglot šo te darbinieku piesaisti šobrīd un jau ātri un īstermiņā, un migrācijas procesa pilnveidē sadarbojamies gan ar iekšlietu ministriju, esam vairāk kārt tikušies ar pilsonīgas migrācijas lietu pārvaldu pagājušā nedēļa arī ar ārlietu ministriju, jo arī tur mums ir jārisina jautājumi par šo vēstniecību kapacitāti un iespējām, kāpēc iespējas saglabājot visus drošības nosacījumus un arī neradot, kā saka, iespējas tiesvedībām, kas arī ir process, ja kādam, kas nemāk ne lasīt, ne rakstīt, tiek atteikta šī termiņa uzturēšanās vai vīzes, kā saka, izsniegšana, tur jau draud ar tiesvedībām, un tā kā mums ir jādara viss iespējamais ar šiem, kā saka, problēmu jautājumiem, lai mēs saņemtu tieši tādus darbiniekus, kā mūsu darba devēja vēlās, un tai pašā laikā ātri, bet ievērojot visus drošības riskus, un lai šie darbinieki atbraucot būtu tiešām spējīgi veikt to uzdevumu un tos darbus, ko no viņiem uzņēmēji sagaida. Šajā sadaļā noteikti ir vēl jāturpina strādāt tieši pie šīs te proaktīvās, varētu teikt, kvalificēto profesionālo darbinieku piesaistes sadaļas. Par to mēs šobrīd vēl tik tālu neesam tikuši, bet tieši šķēršļu mazināšana un procesa pilnveida mums ir tiešām sagatavot priekšlikumu tuvākajā laikā. Noteikti arī šajā, kā saka, padomē izskatīsim, akceptēsim un iesniegsim. Vērtējot situāciju, varbūt informācijai gribu izteikt, ka 22. Gadā ir izsniegts mazliet mazāk kā 20 000 darba atļaujas nodarbinātājiem, kas ir iebraukuši Latvijā. Šī gada pirmajos 5 mēnešos 7 000 darba atļaujas, bet tai sadaļā, par ko viss ir ļoti saka, ka ļoti daudz ir mums šie te tiek nodarbināti, kā saka, nosūtītie darbinieki no citām valstīm, tad tur reģistrēti tādi cilvēki pagājušajā gadā ir tikai mazliet vairāk par 400. Tas ir konstatēts, un mēs saprotam, ka vai nu viņi netiek reģistrēti, vai varbūt tomēr tā ir tāda ilūzija, ka mums ļoti daudz šādi iesūtītie darbinieki strādā, un varbūt tur ir arī, kā saka, ne tikai iesūtītie darbinieki, bet vienkārši iebraukušie no Eiropas valstīm, kā saka, nevis tiešajā veidā piesaistīti no trešajām valstīm, bet iebraukušie. Noteikti jārespektē arī drošības apstākļi un šis te varētu teikt riskanto valstu saraksts, kas ir apstiprināts, kur drošības institūcijas izsniedz atzinums, un tā ir viss sarežģītākā sadaļa, kur arī ir atpakaļ bišķiņ vēl, ir noteikti izaicinājumi, kur viens mēnesis mēdz pārvērsties 3 mēnešos un ilgāk, un tas ir tas brīdis, kur mums tiešām eksportējošie uzņēmumi saka, ka šo talantu piesaistē tas ir izšķiroši, tāpēc mums plānā ir, ka lielāka atbildība ir jāuzliek uz darba devēja, kas piesaista, un redzējums ir, ka varētu būt līdzīgi, kā ir šis, te, kā saka, zaļais koridors investīcijām, tas šeit būtu tāds, kā saka, droša, laba sadarbības partnera, kā saka, reitings darba devēja sadaļā, kuriem ir kā eksporta spējīgiem, konkurētspējīgiem uzņēmumiem zaļā pieeja šo te darbinieku nolīkšanai ar, kā saka, īsākiem termiņiem, un noteikti tad arī faktiski līdzīgi kā investīcija zaļais koridors strādā, ka tad tā ir prioritāte, un tā tad ir resursi jākoncentrē uz šīm mums vissvarīgākajām nozarēm, eksporta spējīgiem uzņēmumiem, kuriem tad ir jānodrošina iespējas ātri šos talantīgos un kvalificētos profesionālos darbiniekus piesaistīt. Elastīga nodarbinātība ir ļoti, ļoti aktuāla, darba devēji to piemin ik uz soļa, un tas nozīmē gan šī te daļējā laika nodarbinātība, attālinātā nodarbinātība, efektīva vienkārši darbinieku reģistrācija, īstermiņa nodarbinātība, kas nozīmē tāds, varētu teikt, darba atļauja vienai dienai vai dažām dienām un noteikti nodevs nomaks, kas ir mazināt arī ēna ekonomika šajā īstermiņa nodarbinātības sadaļā. Noteikti arī, piemēram, tajā pašā viesmīlības turismu nozarē, kur ir liela pasākuma vai vienkārši kaut kādi iknedēļas norises, kur pēkšņi vajag vairāk darbinieks, tad noteikti šādi darba nodarbinātības elastības regulējumi jautājumi vienkārši ērti un skaidri noteikti ir jāizveido, un tā arī ir viena no sadaļām. Un šī ir tā ceturtā sadaļa, kas, manuprāt, ir visizaicinošākā, tieši tāpēc, ka šī varbūt ir būtiski atšķirīga no visām citām industriālās politikas pamatnostādnēm un nacionālajiem attīstības plāniem. Varbūt mums ir arī šis te valsts pārvaldes modernizācijas plāns, kurā mēs paredzam ļoti lēnu šo, varētu teikt, pāreju uz vienotu digitālu valsts pārvaldi un faktiski koncentrējot šīs te resursus pakāpeniski, tur ir kaut kāds starpmēķi 26. Gadā un tad vēl kaut kad tālāk, mēs redzam, ka noteikti tam visam ir jānotiek daudz straujāk un tā
varbūt vienkāršot izsakoties, ir jāpaskatās spogulī, ja mēs sagaidām no uzņēmējiem, no biznesa sadaļas, ka viņi pieņem šos lēmumus par uzņēmējdarbības investīcijām, ieguldījumiem un produktivitāti un transformēsies, tad es domāju, mums ir jārāda piemērs un valsts pārvaldē ir jātransformējās un jāskatās spogulī, kā tad ir ar mums. Un vislabākais veids, kā to izdarīt, protams, ir nevis mehāniski paziņot samazināsim ierēģu skaitu, bet vērtēt procesus. Tas nozīmē procesu analīze, audits, kas ir šajos procesos liekas, no kā mēs varam atteikties, kas varbūt vispār ir atdodams privātā vai nevalstiskā sektora rokās un visus procesu un lēmumu deliģēšanas pēc iespējas īsākās pakāpēs, mazāk lielāku atbildību uzņemoties katrā konkrētā valsts pārvaldes līmenī. Un noteikti otra darbība, kas ir vēl svarīgāka, ir šīta digitālās pārvaldības centra izveide, kas ir, varētu teikt, divās daļās. Mums ir šis te Valsts reģionālās attīstības aģentūras izmaiņu plāns par to, ka mums valsts digitalizācija tad būtu atbildīga viena aģentūra, kas visu to kūrētu. Otra sadaļa ir šī te uz centrālās statistikas pārvaldes bāzes bazētais, varētu teikt, tāds digitālo datu centrs, kas nozīmē nevis tikai instrumentu datu savākšanai, bet noteikti es viņu sauktu par tādu Latvijas tautsaimniecības un arī valsts pārvaldes visu institūciju datu digitālo sistēmu, kur tiešsaistes režīmā visi dati ieiet un tikpat labi un ātri visiem vajadzīgajiem datiem var piekļūt tās institūcijas un arī privātais bizness tais robežās, kurās tas ir atļauts, protams, ievērot visu datu drošības un personas datu aizsardzības prasības, veikt analītiku, prognozēšanu, ieliekot sistēmā faktiski jebkuru uzdevumu vai prognozēt, kā saka, kaut vai tautsaimniecības reakcijas kaut kādām nodokļu politikas izmaiņām, ka mēs varam šādu rīku izveidot. Tas ir viens no lielajiem izaicinājumiem, pie ko tagad ekonomikas ministrija strādā. Esam arī sadzirdējuši, kā saka, labus piemērus starptautiskajā arēnā, kur šie instrumenti jau tiek varētu teikt, ikdienā lietoti, un es domāju, tas ir tas būtiskais pārmaiņu solis arī šajā valsts pārvaldes digitalizācijā. Mūsu mērķis, protams, ir ambiciozs, tas ir pieņemt lēmumu par kā saka, tai brīdī, kad lēmumu pieņemšanai ir iestājušies viss vajadzīgi apstākļi, lēmumu pieņemt 3 dienās. Bet bez šāda ambicioza mērķa atpakaļ, bez šāda ambicioza mērķa mēs noteikti to nevaram izdarīt, jo te ir vislielākā uzmanība man uz visiem kolēģiem, jo katram ir padotības iestādes, katram ir lēmuma pieņemšana un ir cik saskaņojumi ir vajadzīgi katram lēmumam vai 5 vai 6 vai 2 vai tomēr tikai 1. Noteikti daļa no lēmumiem vajadzētu automatizēt, ka cilvēkam vispār nav jāpiedalās. Mēs redzam, ka diezgan daudz lēmumu ir tādu, kur var informācija, kā saka, iedagās sarkanās vai zaļās lampiņas un viss tiek lēmums faktiski automātiski ģenerēts. Šajā veidā arī mēs virzamies šajā īpašumu attīstības procesa vienkāršošanā un te ir uzskaitīti piemēri tikai tais jomās, kur to varētu darīt. Bet būtiskā daļa arī šī birokrātijas mazināšana, mēs redzam, kā dialogu ar uzņēmējiem un identificēt šos te, kā saka, procesus un nepieciešamās rīcības, gan izveidojot tādu vērtēšanas skalu vai matricu, kurā mēs visus valsts puses lēmumus vai jebkādu noteikumus, ko mēs gribam uzlikt saviem iedzīvotājiem un uzņēmējiem, izvērtējam no cik tas izmaksās cilvēkstundās, cik tas finansiāli izmaksās, ko mēs no tā iegūstam un vai tas tiešām ir vajadzīgs. Tā kā, manuprāt, arī visi jaunie projekti un programmas, kas nāk uz valdību, noteikti būtu jāvēršās un jāvērtē tādā veidā. Šeit kreisā pusē ir schēma, kā mēs redzam šo te sadarbību ar uzņēmējiem, lai mēs novērstu šķēršļus uzņēmējdarbības vidus konsultatīvā padoma, kur tiek faktiski izstrādāt risinājumi. Ja ir vienošanās, tad ministrijas to īsteno un 2 mēnešu laikā tie šķēršļi ir noņemti. Ja vienošanās nav izdevusies, tad, protams, ir šī te izaugsmas konkurētspējas produktivitātes tematiskā ministru kabineta komiteja, kurā šos jautājumus diskutē un faktiski tādā pastāvīgā sadarbībā mēs šo uzņēmējdarbības vidi pilnveidojam, nevis vienreiz uztaisam plānu un pēc gada pastamies vai sanāca vai nesanāca. Faktiski tā ir tāds dinamisks darbs ikdienā. Un noslēgumā es gribu teikt tā, ka mums ir ierobežoti resursi vienmēr bijuši un ierobežoti resursu apstākļos ir vienmēr svarīgi ne tikai cik daudz mēs darām, bet kā mēs darām, cik mēs spējam būt šajā brīdī, teikšu, gan radoši, gan produktīvi, gan arī tehnoloģiski, kā saka, gatavi jauniem izaicinājumiem. Tāpēc, manuprāt, vienmēr būs par maz, ja mēs lietosim resursus neatbilstošā veidā. Šobrīd aicinu būt visiem ļoti apdomīgiem un resursus lietot jēgpilni, produktīvi un rīkoties ātri.
Mums ir protokola lēmums, kas ir faktiski no viena punkta pieņem zināšanai, bet man ir priekšlikums, kā šo protokola lēmumu arī pēc sarunas gan sadarbības sanāksmē ar ministru prezidentu arī mēs teicām, ka noteikti būtu jābūt arī papildus otram punktam. Tad pirmais ir pieņemt zināšanai un ekonomikas ministrijai nodrošināt ziņojumā noteikto uzdevumu izpildes koordināciju, un otrais varētu būt konkrēto pasākumu uzdevumu izstrādi saskaņot ar sadarbības partneriem izskatīt izaugsmes konkurētspējas un produktivitātes komitejā un līdz 2023. Gada 31. Oktobrim iesniegt ministru kabinetā informāciju gan par uzdevumu izpildes progresu, gan papildus jauno nepieciešamo pasākumu īstenošanu ekonomikas transformācijas mērķu rādītāju sasniegšanai. Šajā brīdī teik, ka mums arī šajā ziņojumā ir daudz datumi, pārsvarā oktobrs, novembrs, decembrs, bet tā pirmais atskaits punkts varētu būt oktobra mēnesis, kad mēs nāktu un ne tikai ziņot par sevi, bet noteikti ziņot arī par visiem jums un to informāciju, ko jūs jau, kā saka, šajos mēnešos būtu snieguši, kā veicas, bet sāksim noteikti arī ar savu resoru, mēs esam jau uzdevuši gan, piemēram, centrālais statistikas pārvaldē, gan arī patērētāja tiesība aizsardzības centram vērtēt savus procesus, un kas ir tie, kā saka, efektīvie veidi, un no kā mēs varam atteikties gan procesos, gan neapgrūtināt uzņēmējus un iegūt informāciju saviem spēkiem, vienkārši vienkāršot un pēc iespējas efektīvāk strādāt. Paldies! Jā, paldies par ļoti plašo ziņojumu, tad tiešām pamatā visas jomas ir skārtas. Ja mēs lasām tekstu, tad, protams, nu šādi faktiski tas ir iesaistot visas, nu gandrīz vai visas ministrijas, un tur ļoti svarīgi, ka viņš, protams, tiktu saskaņots un tā, bet es skatos uz tā, mums ir Es šobrīd pievēršu uzmanību Tērzātavā. Mums ir, kas ir tagad no protokola lēmuma. Te ir, nu tagad es skatos divas ļoti, ļoti līdzīgas versijas, kas parādās. Tātad viens, nu, protams, mēs pieņemam zināšanai, otrs, kā mēs pareizi sakam, ka mēs novirzam uz šo attīstības komiteju, Vēlreiz aizējām cauri un tad atgriežamies kabinetā, tad, kad visi būtu izskatījuši. Varbūt visiem ir iespēja apskatīt vienu ar otru un kā to otro punktu pareizāk formulēt. Tur ir divi ļoti lieci no Valanda kunga, otrs ir no mana biroja, no Skarbinieka kunga. Bet es nevaru uz atsitienu redzēt to saturisko atšķirību. Varbūt tas ir tāds... Es varbūt varu teikt, ka saturiska atšķirība vienkārši tā, kad ministru prezidenta birojas aicina nākt ar papildināt esošo ziņojumu. Mēs tā kā redzam, ka mēs nāksim ar jau jaunu ziņojumu. Tā ir tā būtiskāka atšķirība. Citu īsti tādu precīzu atšķirību es tur... Ja kurā gadījumā man liekas, kad... Redzot, ka šis ir, un arī, kas visām ministriem jāsprot, ka tas ir viss ministrijas iesaistot, varbūt mums vajadzētu, lai nav pārsteigumu atnākt vēlreiz ar tādu papildināt šo, un tad jau daudz, kas būtu skaidrs, bet arī caur attīstības komiteju kļūt skaidrs. Man vispirms es iedošu, es atvinojos Arvil Nauris bija prasījis vārdu pirmais, un tad Ašarādina kungs. Jā, paldies, es tiešām labprāt iesaistītos diskusijā. Šobrīd vispirms paldies ekonomikas ministrijai par šo apjomīgo darbu. Premjeras sakot, ka ir iesaistīts gandrīz visas ministrijas, visticamāk bija domājis, ka kultūras ministrija tur nav iesaistīta. Taču nē, man ir labas ziņas, un es esmu gandarīts, ka pagājušā nedēļā kultūras ministrijai un kino ļaudiem viesojoties ekonomikas ministrijai uz vizīti, mēs redzējām milzīgu iespēju, kā attīstīt tieši no šos jautājumus, kas ir prezentācijā, proti radīt Latvijā kā platformu ārzem kino uzņemšanai, kas jau notiek, bet paplašinot šo platformu, nu, tas būtu tiešām gan ekonomiskais pienesums, gan nodarbinātība, gan mūsu kapacitātes izmantošana, gan to starp, nu, ko tur liekties, arī starptautiska atpazīstamība ar vien vairāk
veidotos, bet šeit būtu vajadzīgas, lai šī jautājumā iet uz priekšu, šeit būtu vajadzīgas drosmīgas investīcijas, un tad droši vien būs dienas kārtībā jautājums, vai tās investīcijas būtu tikai no privātā sektora vai no kāds ārvalsts, vai varbūt tā būtu valsts, kas varētu investēt, jo mums Eiropā ir piemēri, kur šī jomā investē tieši valsts. Nākamā tēma, ko es gribēju uzsvērt, ir, es lasīju uzņēmēju identificēto administratīvo šķēršļu novēršanu 2 mēnešu laikā. Šādu frāzi es lasīju. Nu, neteikšu, ka man būtu ikdienas tikšanās ar dažādiem uzņēmējiem, bet tik, cik man ir tikšanās ar uzņēmējiem, tieši šie administratīvie šķēršļi un birokrātija ir galvenais. Un pirmā lieta, ko uzņēmēji mini, tad, ja mēs runājam par nu, uzņēmēju darbības kvalitāti un attīstību. Un visbeidzot, retorisks jautājums mums visiem kopā kā valdībai, vai mēs kā valdība esam bijuši pietiekami solidāri, kā līdzīgi medicīnas jautājumā, nu pat vai mēs esam pietiekami solidāri devuši savu ārtavu, piedāvājot gudrus un tādus kvalitatīvus risinājumus, lai veicinātu reemigrāciju. Es domāju, šis mūsu uzdevums vēl ir priekšā, un mēs šeit varētu būt daudz labāks rezultāts, kā tie ir bijuši līdz šim, ja vien mēs vien kopā varētu vienoties par šādu strateģisku labu politiku. Paldies! Jā, paldies, Ašrādien kungs. Jā, paldies. Es gribēju lūgt prezentētājiem atgriezties. Tur bija IKP potenciāls bija parādīts. Pie tā slaida jūs varat uzlikt viņu lūdzu. 5%. Ar tām diagrammām vai ar tiem stabiņiem? Kudzu? Ar to diagrammu ar Igaunijas salīdzinājumā. Tur bija 2% un... Ar 2,5 ar to 4 bumbulīšiem vidū. Es nezinu, bumbulīšu. Un bija diagrāma, un tad bija tas konceptuālais attīstības virziens. Bumbulīšu mazāk, un IKP potenciāli. Šeit jāpaldē. Ar bumbulīšu tiešām. Bumbulīšu. Labi, jā, kolēģi, ir, tas, ko es gribu teikt, ir ļoti daudz virzienu un ļoti daudz lietu. Nav tā, ka kaut kas nebūtu redzēts no šitā viss. Tā ir viena problēma. Un šiet ir kaut kāds būtisks iemesls, kāpēc mēs esam pie šī te esošā izaugsmes potenciāla 2%. Un ja mēs skatījāmies stabilitāti ziņojumu ietvaros, mēs mēģinājām projicēt nākamo gadu izaugsmi, nekas vairāk par 2, kaut kas nesenāk vienkārši, tāpēc, ka IKP potenciāli nav. Ļoti pareizi te ir minēts, ir 3 sadaļas tam visam, tur nav nekāda noslēpuma, ne brīnuma, tātad viens ir darbspēks šobrīd aiziet ar negatīvu zīmi, IKP izaugsmē to esam -1%, 0,9%, tad ir produktivitāte, diemžēl viņi ir traģiski, tur nekas nekustās pa gadiem uz priekšu, un tie ir lielie jautājumi, nozara produktivitāte, un tur jāķerās vērsim pie ragiem, atvainojot arī virkni nozaras, ir valsts rokās, piemēram, enerģētika, kur ir, piedodiet, ir knapi kaut kā 30-40% no Eiropas vidējās, ja? Un tur ir jāķerās klāt viņai, un nevar tā būt, kā tas ir tagad līdz šim, un kapitāla, tiešās ārvalstu investīcijas, tas arī sen ir kaut kādā veidā aizmirsies, ja mēs paskatāmies ar igauņiem, lietu, ir ļoti skaidrs programmas, kādā veidā lēš atkal un atkal pārsteidz, ko viņi tikai nav salikuši kopā ar valsts, pilsētu, visu kopā un nostrādā. Ja? Restīvi, ko es gribētu to teikt? Es aicinātu šobrīd šo ņemt kā pamatu, ļoti labi, ministri uzrunājas ļoti svarīgs jautājums, ļoti daudz jautājumu uzlikt uz galdu, bet es gribētu teikt, ka mums ir jāpaņem ļoti, ļoti konkrēts mērķis, šis te 5% IKP izaugsmes potenciāls. Un nekas cits nebūs. Tā ir tā, tas, kas mums rāda, vai nu mēs braucam ar vienu dampi, kuram ir mazs motors, un mēs sakam, mēs gribam ātrāk, bet viņš nevar pabraukt, nu, nesanāk vienkārši, nav, ja? Un tad ir šis te 5%, un tie saskaitāmi arī ir zinām, re, ka viņi ir uzlikti visus galdu. Un šeit te komiteja, ministra komiteja, kas uzlikti, ir jāizstrādā ļoti konkrēts redzējums, kā mēs nonākam vienā nākamajā pakāpē. Tas jau te ir uzzīmēts, tie no 2%, no 2 līdz 3% koridoru mēs noejam, ir 4 līdz 5% koridoru IKP potenciālai, tad kaut kas izkustēsies no vietas. Ja? Un tas ir ļoti konkrēti, tas ir ļoti konkrētās lietas, kas ietekmēs Salmiņa kungs te sēž, viņš ļoti labi zina, kā viena vai otra lieta ietekmē vienu vai otru šo te procentu lietu. Un tā tad ir, šim būs, man jau, protams, ka bez kā finanšu ministram ir ļoti svarīgi, cik tas maksās, skaidrs, ka bez inovācijām un pārmaiņām tas nenotiks. Ja? Tas nenotiks. Un tā tad es redzētu, ka noteiktā laikā ministrija var atbildēt, es gribētu redzēt, ka šis te būtu uz galdi, ja, tā tad ir
skaidrs rīcības plāns ar noteikti sasniedzamo rezultātiem, un šīs te politiskā cikla laikā, kādā veidā mēs izveidojam ekonomikas struktūru ar izaugsmes potenciālu, kur ir koridorā nevis 2, 3, bet 4, 5. Ja? Un katrā ziņā es esmu gatavs, finanšu ministrijas analītiķi ir gatavs strādāt, es domāju, ar visi ir gatavs strādāt, lai to situāciju mainītu. Paldies. Tā mums bija Siliņas konse, tad Čakšas, tad, vai, nu, sāksim ar Eviku, un tad es sapratīšu, kur visi te ceļi rokas pēc kā. Jā, es atbalstītu varbūt tad to protokolu, ko piedāvā premjera birojas, jo skaidrs šis ir mūsu kopējais virziens, mēs esam runājuši par darba spēku, bet mums varbūt arī būtu iespēja vēl kontributēt, tā sakot, šī ziņojuma veidošanā, pēc tam, ja mēs viņu vēl papildinām. Man nebija skaidrs, Nauri, tavs piedāvājums par investīcijām no valsts filmu industrijā, tāpēc, ka mēs jau šobrīd dodam atlaides, ja tiek investēts filmu industrijā, mēs dodam nodokļu atlaides, kas, protams, ir ļoti pozitīvi. Un ņemot vērā to esošā brīža ieguldījumu kultūrā salīdzinot ar citām nozarēm, nu es teiktu, ka citas nozares skatās ar diezgan lielu izaicinājumu uz to ieguldījumu apjoms, kāds šobrīd ir kultūrā salīdzinot, piņemsim, ar sociālo jomu vai to pašu izglītībai vispār, jo tā kā tad tur ir jāsaprot, kādas tieši investīcijas no valsts tiek sagaidītas, jo tā, tas princips, kādā veidā arī daudz citas valstis atbalsta un konkurē ar filmu industriju, tātad kā Latvija šobrīd to dara, tik, cik viņi iegūta, tik viņi arī dabū un tāda kā nodokļa atlaida, tas gana labi šobrīd strādā un ir piesaistījis diezgan lielu cilvēku skaitu, tā kā es par to parunātu. Mēs, runājot par darbspēku piesaisti, esam gatavi arī runāt par jau konkrētāku kritēriju nosacīšanu, tādu noteikšanu, jo ir ļoti svarīgi, lai mēs piesaistot darbspēku, piesaistītu viņu mūsu tirgumu. Nevis viņu iespējams sūtīt arī uz Eiropu, tāpēc tas ir svarīgi, lai mums būtu skaidri kritēriji, kādus cilvēkus mēs gribam redzēt, kādas kvalifikācijas un kādas arī ir šīs algu prasības. Tāpēc, manuprāt, ir svarīgi par to runāt, lai kritēriji būtu skaidri, jo no vienas puses šobrīd, ja mēs par tiem kritērijiem līdz galam neizrunājam, tieši es domāju par darbspēku piesaist no trešajām valstīm, mums beigās sanāk, ka mums ir neregulēta šī piesaista, un tas sanāk, ka mēs varbūt pat neiegūstam, un nu, aizsūtam kaut kādu daļu darbspēku uz citām valstīm Eiropas Savienībā, par kur viņas nav laimīgas. Mēs esam gatavi arī nodarbinātības valsts aģentūrā, ir vērsušās mums, tā sakot, draudzīgas valstis, kuras meklē iespēju nodarbināties ar konkrētiem mēķiem, bet par to tad noteikti būtu jārunā, iespējams arī kā dara Vācija un citas Eiropas valsts, viņas slēdz konkrētas sadarbības līgumus ar konkrētām valstīm par konkrētiem nosacījumiem, un es domāju, tam būtu liels potenciāls, tad arī diezgan mērtiecīgi strādāt, lai tas nav kaut kāds vispārējais tirgus, kas atvarās, bet mēs īsti nezinām, kur tad tie cilvēki Latvijā paliek. Tad es esmu par kontrolētu darbspēku piesaisti, lai mēs efektīvāk arī viņu apgūtu, un iespējams arī mums ir izmantot tātad saites ar kādām konkrētām dalību valstīm, satvienos trešajām valstīm, kur mēs arī varētu vienoties par to apjomu, kas, manuprāt, palīdzētu iet soli pa solim, lai mēs ātrāk tiktu uz priekšu tieši, ja mēs runājam par to, kas te bija imigrācija, vienā no tiem punktiem bija Ilzei. Es, principā, atbalstu, bet es arī atbalstu premjera biroja piedāvā to protokolu. Tā, mums ir vairāki vēl pieteikušies Sprindžakmārs, Čakšas, Anda, Vitemberg, Jānis, Kučinskmārs, tādā secībā. Paldies. Viena lieta, no ko es gribēju no varam puses pielikt klāt, investīcijas notiek konkrētās pašvaldībās, un lai izveidotos nu, ražotnes, tad ļoti bieži jāveido šī specifiskā infrastruktūra, ceļi, komunikācijas un tam līdzīgi. Un es pārzinu tos atbalsta veidus, kas ir šobrīd pašvaldībām pieejami, un jāsaka, ka nu, viņas īsti nenospēdz to spektru un laukumu un vajadzību, un šeit būtu vieta ļoti labam reģionālās atbalsta instrumentam, kur tā tad, ja pašvaldība piesaista investoru, ka valsts no savas puses pieliek 550%,
jo pašvaldību budžetos parasti nav tādas miljonu vai divu rezervītes, kas ir vajadzīgi, teiksim, infrastruktūras pievilkšanai vienam tādam nopietnākam spēlētājam. Kā piemērs var minēt, Ārdžos atnāca Orkla, mums kopā bija kā 3 līdz 4 miljoni jāiegulda, lai rastos darba, 400 darba vietas augstas pievienotas vērtības nozerē. Un to ir ļoti grūti izdarīt, nu, teiksim tā, jo tas pašvaldībai, jo darbspēka efekts ir reģionāls, galvenais ieguvējs nodokļos ir valsts, tas ir PVNs, pašvaldības ieguvumi ir ļoti mazi, īpaši ir darbspēks, nu, konkrēti šajā Ādriša novadā nemaz nav pieejams, tātad viņi nāk no citiem novadiem, tās augs baros citu pašvaldību budžetus, tātad sanāk, ka valsts kopā ir ieguvēja, konkrētā pašvaldība, kas uzņem, viņa tikai valka ragaviņas. Kaut kas tajā sistēmā nav pareizs, labi būtu, ka šeit būtu kaut kāda veida reģionāls atbalsta instruments no valsts. Otra lieta par birokrātijas mazināšanu, nu, es domāju, tā, tur ir milzīgs potenciāls, kā mēs varam atbrīvot uzņēmējdarbības enerģiju, vienkāršojot lietas, atsakoties no liekiem šķēršļiem. Un, diemžēl, man jāsaka, arī vides un dabas aizsardzības sektors ir vieni no vaininiekiem, augstā administratīvajā slogā, un šeit tiešām mums būtu vajadzīgas diskusijas, kā vienkāršot, kā uzticēties, kā veidot vairāk pašu apliecināšanu, ka cilvēks zina prasības un ka viņš ievēros tā vietā, lai veidot ļoti smagnēju tehnisko noteikumu sistēmu, kuri, nu, ja es šodien raksturēju būvniecības informācijas sistēmu, tā ir sistēma, kur cilvēki netiekoties viens ar otru, var mierīgi čakarēt viens otru. Un tā, tas veido ļoti neveselīgu šo te nedraudzīgu vidi uzņēmējiem, kurš beigās saka, nu labi, ja viss man čakarē, tad es varu arī neko nedarīt. Jā. Sēju šavā vidējā ienākums lazdā un nezinu, eju uz publisko sektoru saņemt kaut kādu aldziņu. Diemžēl man jāsaka, ka mēs esam ļoti pārcentušies, pārbirokratizējuši. To es arī varu minēt no iepriekšējās pašvaldības pieredzes, no ļoti konkrētām situācijām. Un šeit ir baigi svarīgi, ka mēs nozaru ministrijas radoši pieejam šajā procesā un visi vienlaicīgi. To nevar izdarīt ekonomikas ministrija pa sevi vai varams vai satiksmes ministrija. Te jābūt ļoti tādam koordinētam procesam. Es ļoti augsts cerību lieku tiešām šo transformācijas komiteju, kur mēs varētu ministru koordinēt savu rīcību. Tā kā tas būtu no varām puses pienesums. Bet visādā ziņā atbalstu, lai veicās. Paldies. Anda, tad Wittenberg Jānis, tad otrs Māris. Jā, paldies. Es droši vien gribētu paturpināt to, ko sāka finanšu ministrs, jo tad, kad mēs runājam par ekonomikas transformāciju, lielā mērā, jo mēs runājam par ekonomikas struktūras transformāciju no šī dokumenta, tas, ko gribētu sagaidīt to atbildi, kā tad mēs sasniegsim to, ka produktīvās nozeres un uzņēmumi mūsu ekonomikā aizņem lielāko daļu, tātad kā tad mēs pieaudzēsim tieši produktīvo uzņēmumu skaitu, un lielā mērā tas tad arī iedos vairākas atbildes. Tas, ko es ieraugu, bet ne līdz galam, un ko gribētos redzēt, pirmais, protams, ir šis sociālais līgums, ka mēs spējam vienoties kopīgi ar uzņēmējumu un sabiedrību, ka tas ir svarīgi mums visiem, jo mēs saprotam, ka labklājīga sabiedrība būs tikai tad, ja tā būs produktīva un mainījusi šo ekonomikas struktūru. Un ka mēs nenostatāmies viņi un mēs, bet kā mēs vienojamies par šiem kopējiem mērķiem. Otrs ir par valsts pārvaldes produktīvu darbību un balstīt uz mērķu orientāciju un jautājums, kā mēs to varam panākt. Jo runāt vienkārši par birokrātiju, mēs paliekam tajā pašā līmenī, kur visu laiku jautājums ir, vai mēs varam izkāpt no tām kastītēm un iet mērķu orientēti, gatavojot dažādus noteikumus. Trešais, ko es tā kā redzu, ka ļoti būtiski ir tiešām ļoti mētiecīgi fokusēt, investēt līdzekļus, jo nav bezgalīgs tas resursu, pieejamais resursu klāsts, kā mēs arī šodien skaidri redzējām, kas nozīmē, ka pieņemot katru lēmumu, mēs redzam, kas nāks pretī. Nu, daži piemēri, kaut vai no izglītības un zinātnes, tenūras profesors maksās 100 tūkstoši, atpakaļ mums nāks miljonus. Jauna zinātnieka sagatavošana izmaksā kopēji visos līmeņos 500 tūkstoši, ja viņš pēc tam aizbrauc, cik liels tas ir zaudējums.
Un manā skatījumā mēs arī redzam no datiem, arī izglītība nav šobrīd produktīva, ja mēs neveicam izmaiņas attiecībā uz skolu tīklu, ja mēs nepārskatām kvalitātes lietas, līdz ar to šī investīcija izglītībā un zinātnē, kas nenāk uzreiz atpakaļ, bet ir ilgtermiņa un vidēja termiņa projekts, lai tiešām mainītu šo ekonomikas izaugsmi un nodrošinātu cilvēku kapitālu. Tā kā es noteikti atbalstu virzību uz priekšu, bet te ir svarīgi, lai mēs dodam tās atbildes un arī cilvēkiem izstāstītu, kas slēpjas zem šiem diviem maģiskajiem vārdiem, ko premjers ļoti spēcīgi mums visiem iedevis, bet veidot to vienoto izpratni, cik tas ir svarīgi un ko tas nozīmē. Paldies! Jā, paldies, Wittenberg Jāni. Jā, arī es gribu pateikt paldies ekonomikas ministrijas darbiniekiem, ekonomikas ministrei ļoti visaptverošs un plašs skatījums to situāciju, kur mēs šobrīd atrodamies, un tās aktivitātes, kādas mums tālāk būtu jāveic. Jā. Un, gan kultūras ministrs minēja par šo atbalstu kino industrijai, arī nu, ir virkne dažādas citas atbalsta programmas bijušas. Es teiktu, ka ekonomikas ministrija noteikti ir rekordista dažādu atbalsta programmu radīšanā, ja, un ir visaptverošs programmu tīkls. Ja. Es skatos, šobrīd ir investīcijas, inovācijas, ieguldījumu cilvēku kapitālā, un šī birokrātijas mazināšana 4 liela bloka, kas mums ir priekšā uz prezentācijas, un es pats no savu laiku arī atceroties ekonomikas ministrijā, ir virkni programmas katrā no šiem blokiem vai darba, kas ir sākt darīt, lai to uz priekšu varētu stumt. Ja, un es domāju, ka ekonomikas ministrijā, kā jau minēju, ir ļoti daudz šādas programmas, un arī atšķirībā varbūt no citām ministrijām un valsts aprātu, tad vairums šo programmu ir ar, es teiktu, tādu burkānu efektu, ja, lai piesaistītu papildus investīcijas no privātā sektora. Ja, ka tā ir tikai daļa no tā kopējā, ja, vai tas būtu liels pasākums, sporta pasākums vai filmu industrija, kas dod tālāku efektu. Un te var minēt arī, kas tāds varbūt pēdējā laika lielākais panākums no uzņēmēja viedokļa arī par šis lielais investīciju fonds, ja, kur uzņēmumi izpildot konkrētas kritērijas, veidojot jaunas ražotnes, jaunas ražošanas virziens, ja, nu, maksā vairāk algu nekā tas ir vidēji reģionā, tālāk arī tiek audzēts eksports un veicināts inovācijas, saņem daļu atlaidu no šī aizdevuma, kādu valsts ir arī ar altumu palīdzību izsniegusi. Ja, tā kā ir virkne dažādu programmu, bet nu, es arī no savas puses gatavs iesaistīties un es dzirdu no citām ministrijām, tā kā es domāju, mums ir jāiet uz priekšu, lai tiktu ārā varbūt no tās esošās situācijas, kur vēl aizvien lielu daļu no mūsu eksporta portfeļa sastāda gan graudi, gan apaļkoks, ja bez tādas pārstrādes un pievienotās vērtības atstāšanas šeit uz vietas mūsu valstī. Ja, tā kā arī no izglītības ministrijas es dzirdēju viedokli par šo cilvēku kapitālu un cilvēku tālāk izglītošanu. Es pats atceros laikā, kad darbojos šajā nodarbinātības padomē, kurā ir gan ekonomikas ministrs, izglītības ministrs un labklājības ministrs, tad tādā Covid pīķī, un kad mēs skatījāmies, ko mēs varētu darīt, ja, kad ir virka nozares cietušas, kas ir saistīts ar apkalpojušo sfēru, gan viesmīlība, skaistuma kopšana, ja, tad mēģinājām šos cilvēkus pārkvalificēt, atrast dažādas programmas, lai to problēmu risinātu, tad lai varētu novirzīt viņus varbūt tām nozarēm, kurās ir augsta pievienotā vērtība, kur varbūt nav atkarīga no kaut kādiem blakus apstākļiem spēj diktēt spēles noteikumus arī un arī Covid laikā notirgot savus saržotos produktus, kur ir unikāli par augstāku summu, lai varētu uz šīm nozarēm pavirzīt, skatoties šai padomē, tad, kas tad ir tie galvenie virzieni, ko mēs atbalstam šobrīd arī kā valsts ar šīm mācību programmām, konkrēti gan vidusskolās, gan tehnikumos, tad tur bija ar lielu atrāvienu. Pirmajā vietā bija skaistuma kopšana, otrā bija viesmīlība. Ja, tā kā divas nozares, it kā, kuras cieši vissmagāk un kur mums gāja visgrūtāk, un visa nozare, visi prasa cilvēks ar tehniskām prasmēm. Tā kā tas pretī vienkārši, ko mēs piedāvājam, tas nesaskana to, ko grib varbūt ārā mūsu uzņēmējs. Ceru, ka tā situācija varbūt tur ir labojusies pēdējo gadu laikā, ka
es nepiedalošu šajā padomē, bet te pie katra bloka ir daudz darba un tie ir mūsu kopīgi darbi. Ja, tā kā nākamajās budžeta sarunās, kad ekonomikas ministrija nāks ar savām iniciatīvām, mēs nevaram izlikties, ka tās nav. Ja, un mums skaidri jāapzinās, kāpēc šās investīcijas ir vajadzīgas, lai mēs spētu mainīt savu tautsaimniecību, dotai pievienoto vērtību, lai spētu sagatavot cilvēkus, kas spēj saražot šos unikālos produktus ar pievienoto vērtību. Un, nu, ir, es teiktu, ka ir virkne dažādu programmu, kas palīdz, sākot no mazu uzņēmēju, beidzot ar lielu, bet kopīgs darbs te ir jāveic, lai spētu to grūdienu panākt lielāk. Paldies. Jā, paldies, Māri. Jā, paldies jo par to, kā jāuzdod jautājums, kā var palīdzēt un ejam uz priekšu, es varu tikai pievienoties, bet viss jaunais ir labi aizmirsts vecais, īpaši redzot Jāni Saumiņu šeit tūmā, atceroties 2016. Gadu un šī karogu parādīšanos ejam uz 5%. Es vienkārši priecājos, ka karogs sāk atgriezties, tas ir pirmais, un mēs ar Arvilu jau sarunājām, viņš bija to laika ekonomikas ministrs, jā, mēs to esam jau redzējuši, bet no otras puses šis ir tiešām ļoti labs slaids, un man liekas, ka visi to pateikt, ka ekonomikas ministrija tikai pareizē tur oktobrī nāks, to droši vien būs par maz, man šķiet, ka būtu diezgan steidzīgi jātājas šī tematiskā komiteja, bet viņi jātājas kā tāds fórums, mums būtu Covid ir beidzies, dāmas un kungi, būtu laikas atgriezties šajā zālē uzņēmējiem un zinātniekiem un iet tādā kopējā stāstā. Katrs tur var nest kaut kādas iegūmas un kaut kādas ieguldījumas. Ja mēs apstājamies pie birokrātijas un to visu mazināšanu, tad runāts par to ir no 1900, man liekas, arī tā gada, un tomēr katrs būvniecības likuma jauns atvērums uztais kādas 20 jaunas šķēršas, nevis tos novērš piemēram. Tai pašā laikā mēs nevaram arī iebraukt otrā grāvī, jums tālāk slaidā ir, kā trīs darbdienās jādod atzinums, nu man jau Vukts jau uzrakstījis īziņu, piemēram, Akropolē par ugunsdrošības atbildību trīs dienās. Nu, ne, patiesība vienmēr ir pa vidu, bet viņi ir jāizsver, un to var izsvert tikai tādā dialogā, tādā, nu, kur ir visi iesaistīti ir nākt. Tāpēc es aicinu šodien arī pielikt klāt, kad šīs tematiskās komitejas, kurā kaut uz iekšlietām tas varbūt mazāk attiecis izņemot vugda atļaujas un birokrātijas, bet ne, uz darba spēku pat ļoti attiecis. Tās diskusijas ir sākušās. Saimā ir vairāk uzņēmēju priekšlikumu no trīs priekšlikumiem. Viens patiešām šķiet, kāpēc jau ne vakar, un tie divi ir ļoti diskutabli un iespējams pat neīstenot. Jā, bet ir par to, par katru šo sadaļu var diskutēt, un šiem fórumiem vienkārši ir jābūt. Liekam to, mums ir institūcija, nu, tematiskā komiteja, tur gan un taisām viņas atklātas un ejam uz priekšu. Tā kā man šķiet, ka nav ko gaidīt rudeni, jo lai tie nepalika tikai lozungu zem, katra ir jābūt ļoti konkrētiem pārbaudāmiem rīcības plāniem. Paldies! Paldies, vēl Meņģelsons kundz. Jā, paldies, pavisam īsi. Tiešām divas lietas atceroties, kad Ašadēna kungs bija ekonomikas ministrs un toreiz LDDK vadībā mēs arī bijām ļoti pārsteigti par šo 5% mērķi, kas likās ļoti augsts un ambiciozs, bet protams, ka tam jābūt ar visam ar piepildījumu un enerģiju. Tad jautājums ir tāds, ka mēs tā metoda tāda, kad skaidrs, kad inovācijas rodās, kur tas ir uzņēmumus, tie konkrētie cilvēki. Un tie ir, protams, lielie uzņēmumi, un tāpēc arī lietuviešu kolēģu metoda bija tāda, ka viņi ļoti precīzi analizēja, kā tieši tie vilcēja spēku katrā nozarē vēlk uz priekšu, un tieši viņi bija tie, kas to transformāciju ir veids. Tu nekad nevari paņemt visus 100%, tu paņem šos 5% un attiecīgi, tad mums fokusam arī būtu jābūt tieši uz viņiem.
Un tad otrais punkts, protams, ir jautājums, kas tev traucē. Un traucē, protams, arī jau tolaik mēs arī signalizējām gan par slaveno stundu skaitu, cik uzņēmējiem ir jāpavada, lai viņš norēķinātos ar valsti. Tātad tolaik tie bija, tas bija 257 stundas gadā. Toreiz mēs Igauņiem liekām, tas bija liekam, ap 70 stundām gadā. Tad šobrīd es ceru, ka tas cipars sev ir cits. Bet nu, katrā gadījumā mēs varam kronometrizēt katru šo kustību. Un tālāk jau jautājums, kuru šo lieko kustību mēs varam likvidēt. Un tāpēc virziens uz šo pašdeklarēšanos daudzos jautājumos būtu tiešām tas, kurā mēs varētu izskatīt vēlreiz ar jaunu pieeju, kur nevajag kādu inspekciju, bet tur tu deklarējies, apliecini, un tad, ja tu esi rīkojies pretēji, tikai tad nāk sociā. Tas ietaupītu laiku. Un enerģiju visās pusēs, tāpēc tiešām es apsveicu ar šo lielo ziņojumu, un tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs, tāpēc droši vien tiešām te ir jautājums, kā visi var kopā paskatīties katrs savā nozarē, lai šo 5% mērķi mēs sasniegtu, jo tas bija ambiciozs un ir ambiciozs, tajā pašā laikā neiespējams. Paldies! Paldies, varbūt tad noslēdzot diskusijas vēlreiz Indriksons kundzei iedošu vārdu. Jā, paldies lielākajai daļai, kas izteicās par jauniem priekšlikumiem un arī faktiski par to, ka visi apliecina gatavību līdzdarboties, jo es tiešām apzinos, ka tas laukums ir atvērts ļoti plaši, bet tieši tāpēc man priekšlikums tomēr ir, es te sadzirdēju arī bažas, ka mēs nāksim oktobrī tikai ar šo izziņojumu pilnveidoto versiju. Nē, mums mērķis tiešām nākt oktobrī jau ar, kā saka, konkrētiem gan risinājumiem, gan priekšlikumiem, gan jau šajā komitejā izdiskutētajiem visiem jautājumiem. Komiteja faktiski ir izveidota un sāks intensīvi strādāt. Mazliet atsaucoties stāstā par šiem te, varētu teikt, kā tad tā pāreja, tā resursu pāreja no mazāk produktīviem uz produktīviem un konkurētspējīgiem nozars spēlētājiem vai nozarēm notiks. Vēlreiz gribu atgādināt, ka mums vienā no slaidiem bija, ka to lēmumu jau pieņem tas uzņēmējs tajā brīdī, bet mūsu uzdevums ir to uzņēmēju paņemt uz, kā saka, uz klāja, izrunāt ar viņu, kas viņam traucē, kādi instrumenti viņam vēl vajag, vai viņam vajag darbspēku, vai viņam vajag finanšu instrumentu, vai eksporta tirgos viņam vajag palīdzēt iet. Faktiski tā ir mērtiecīga, kā es arī teicu, proaktīva darbība ar šo produktīvo nozaru, potenciāli izaugsmes spējīgiem spēlētājiem. Mums tais būtās bija ļoti labi iezīmējies. Viena ir elektronika, kas mums ir top šodien, kur aug arī nodarbinātība, un viņi arī ir produktivitātes izaugsmes galā. Viņiem produktivitāte ir augusi procentos 10 gadu laikā 200 vairāk, kā saka, 200% produktivitāte. Viņi ir auguši nodarbinātībā, viņi ir auguši faktiski arī pie 75%, tā kā nu, viņi ir auguši. Tā ir farmācija, kur šobrīd ir augusi ļoti augusi produktivitātē, bet nav vēl augusi nodarbinātībā. Tā kā mums vien farmācijas lielie vaļi, kas mums ir unikāla atšķirība no Lietuvas un Igaunijas, ka mums ir sava nacionālā farmācija vēl aizvien stipra, un viņi ir apņēmības pilni, viņi arī sāka šobrīd jau īsteno vienu no lielajiem šiem investīciju programmas projektiem, ka viņi audzēs apjomu, viņi grib top 10 Eiropas farmācijas uzņēmumu, kā saka, lokā nokļūt. Mums atliek tikai viņiem noņemt šķērsis un dot visas iespējas. Tad ir nemetālisko minerālu ražošana, kas mums ir ļoti produktīva, un mēs varētu viņu vilkt gan vēl uz produktivitāti, gan noteikti arī uz kā saka, izaugsmi apjomu ziņā. Protams, arī ķīmiskai rūpniecībai ir visas iespējas, kur mums ir produktīva, bet nav nu varētu teikt, neaudzē apjomu. Un kokrūpniecība, lai cik tas nebūtu klasiski, kokrūpniecība mums uzrāda produktivitātes izaugsmi, un viņi varētu vēl no mazvērtīgiem, vai varētu teikt, mums mazvērtīgiem, bet pasaulē ļoti vērtīgiem materiāliem, kas ir vienkārši, kā saka, kaut kādi kokmateriāli, ko varbūt var sastaisīt šķeldā vai labākā gadījumā, kā saka, granulās, veidot produkts, kas ir augstas pievienotās vērtības un eksporta tirgu patiesībā šai nozare ir neierobežota, ja mēs skatāmies tālāk par Eiropu. Tā kā es domāju, mums ir ļoti daudz šo mērtiecīgu iezīmējumu nozares un arī jau nozares uzņēmumu, ar kuriem jāstrādā, un tas ir pareizais virziens, ko mēs arī uzsvērām šajā, kad sākumā proaktīva rīcība. Paldies, aicinu atbalstīt. Labi, paldies, kolēģi. Tātad paldies par diskusiju. Kā es saredzu, tā lietas būtība ļoti elementāra. Tad, kad Latvijā eksporta īpatsvars būs pieaudzis un šī eksporta īpatsvara pamats ir augsts pievienotās vērtības, eksports
Viņš ir kaut kur, es neatceros, ap 60% no IKP, dabūt viņu 70%, tad dabūt viņu 80%. Kad tas būs izdarīts, tad mēs sapratīsim, ka tā transformācija būs notikusi. Bet lai šī transformācija notiktu, tad kā šajā diskusijā un arī prezentācijā ļoti daudzās jomās ir jāievieš reizēm it kā sīki soļi, bet viņi kopā rezumējās uz ļoti lieliem soliem. Man ir tiešām paldies ekonomikas ministrijai un ministrei par šo, varētu teikt, to pirmo tādu īstu kopsavilkumu. Bet tagad par turpmākiem soļiem un kā mums pareizi protokolu rakstīt. Pirmo punktu mēs laikam vairāk kā zināšanu nevaram pieņemt zināšanu, mums jāpieņem zināšanu, jo mēs nevaram lūgt ekonomikas ministrijai nodrošināt soļus, jo šie soļi vēl nav ministrijām saskaņoti. Tātad viņam jāiesiet šis process, tātad pirmais punkts būtu tā kā iesniegs pieņemt zināšanai. Otrais punkts, mums vajag, kā saka, to turpmāko. Te, ko Činsk Māris pareizi saka, mums te datums 31. Oktobrs, nu es teiktu līdz 1. Oktobrim. Nu, lai ātrāk virzās uz priekš, bet es tomēr lūgtu tomēr to, ko mans birojas ir piedāvājis, ka viņš, jo ko viņš saka, nu, vēlreiz ar vien precisāk impedīvu ziņai, bet norādot konkrēti veicamos pasākumus, kas jau būtu saskaņoti. Jā, beidzamais. Un sasniedzamos rezultātus ekonomikas transformācijas īstenošanai. Pirms tam saskaņojot impedīvu ziņai nozaras pārstāvjiem, iesaistītām ministrijām un izskatot izaugsmus konkrētas spējas un produktivitātes tematiskajā komitejā. Faktiski tas izsaka to, ko mēs šeit esam runājuši, kā Kočins saka, nu viņš ir pēc idejas pareizais. Ja viņš ir ātrāk par 1. Oktobru, es domāju, ka neviens nesūdzēsies, visi tikai, ka tas būtu labi, bet ka, un šeit ir arī svarīgi, ja mēs tā pieņemtu. Kolēģi, es saprotu, ka vakardien bija Kočins Māra vadītā tematiskā komiteja, kur laikam bija paplāni ar citiem ministriem. Jā, un te ir aicinājums tad, kad mums ir šīs tematiskās komitejas, un arī, protams, no komitejas vadītāja maksimāli saskaņot, ka cilvēki nav tajās dienās komandējumos un tā tālāk. Un šis ir viens no izaicinājumiem, kas jebkurai valdībai ir kā panākt, ka mēs kā politiķi koordinējam savu darbību, jo mums ir katram, nu, ļoti daudz atbildības papildus tai koordinēšai darbībai, bet tiešām īpašo šo tematisko komiteju bez politiķu tiešās iesaistes būs daudz grūtāk pieņemt lēmumus, jo lai nu cik mums ir spējīgi un mums ir spējīgi un kompetenti valsts sekretārs nav politiķis, valsts sekretārs var, nu, varbūt neizjust, cik tālu ministrs ir vai nav gatavs iet uz priekšu. Tātad, tas tāds atkārtojums un mudinājums, bet tad, vai mēs varam tad piekrist, ka pirmo punktu mēs atstājam, kā ir pieņemt zināšanai, mēs vienkārši šobrīd nevaram tālāk, jo nav viņš saskaņots, bet arī nebija mērķi viņu saskaņot šajā stadijā. Un otro, to, ko Skarbenieks ir ielicis 11.47. Vai mēs tā varam? Tā, vai mēs šo otro, vai visi, nav visi pieslēgušies šobrīd. Es nolasīšu otro punktu. Tātad ekonomikas ministrijai sagatavot un līdz 23. Gada 1. Oktobrim iesniegt izskatīšanai ministra kabinetā informatīvo ziņojumu norādot konkrēti veicamos pasākumus un sasniedzamos rezultātus ekonomikas transformācijas īstenošanai, pirms tam saskaņojot informatīvo ziņojumu ar nozaras pārstāvjiem, iesaistītajām ministrijām un izskatot izaugsmus konkurētspējas un produktivitātes tematiskajā komitejā. Labi, kolēģi, vai ir kāds iebildums tātad pret šo lēmumu projektu, kā mēs esam tagad viņu precizējuši. Pirmais punkts, kā iesniegts, pieņemt zināšanai, otrais punkts, šis, ko nu pat nolasīju.
iebildumu nav. Paldies, tiešām paldies Indriksons kundzei un novēlu visiem veiksmi un aicinu tiešām nopietni uztvert un piedalīties darbā. Tā mēs būsim rezultāti. Paldies. Kāds ir kalendārs? Kolēģi, mums ir vēl trīs jautājumi līdz slēgtā sēdes daļai. Iziesim tiem tad cerams ātrāk cauri. Otrais šajā sadaļā Mūrnieca kundzei arī ļoti svarīgs jautājums par visaptverošo valsts aizsardzību. Jā, kolēģi, tā kā mēs par to esam debatējuši un jau diezgan ilgstoši, es ceru, ka mēs ātrāk sniegsim priekšstatu vai ieskatu tajā, ko esam darījuši, ko aizsardzības nozare ir darījusi aizvadītajā gadā, un gribētu arī iesniegt ieskatu, kas ir darīts šogad un skatu uz priekšu. Pirms dodu vārdu valsts sekretāram, es vēlos pateikt dažas lietas. Vispirms paldies visai valdībai par to, ka piekritāte darboties visaptvarošās aizsardzības darba grupā. Paldies, ka iekļāvām šo rīkojuma projektu un jau apstiprinājām šodien ministru kabineta sēdē. Līdz ar to atgādinu, 30 minūtes pēc sēdes beigām mēs sanākam lejā un šo darbu uzsākam. Vienlaikus ir izveidota arī līdzīga darba grupa valsts sekretāriem, kurā jau tālāk skatīt tos jautājumus, par kuriem būs konceptuāli vienojušies ministri. Lai nesanāk tā kā Kučinska kungam, tad 30 minūtes pēc valdības sēdes beigām tiekamies tur un šo darbu turpinām. Pie visaptvarošas valsts aizsardzības sistēmas darbs ir uzsākts jau 2017. Gadā un esam gājuši uz priekšu. Tas, kas notika pagājušajā gadā Krievijas agresija Ukrainā, tikai ir sniegusi, vai tā vispirms jau apstiprinājusi to, ka šis darbs ir uzsākts laikus un visi šie virzieni gan saikne ar sabiedrību, gan bruņoto spēku stiprināšana, gan pašvaldību darba intensificēšana ir bijis gan uzsākts laikus, gan arī visi virzieni ir bijuši pareizi. Ukrainas mācības mums ļoti uzskatāmi rāda. Bruņoto spēku pamata uzdevums ir cīņa frontē. Bet viss sabiedrības uzdevums ir gan nodrošināt valsts funkcionēšanu, nodrošināt valsts pastāvēšanu, nodrošināt to, ka visas valsts funkcijas tiek pildītas. Un te var runāt par to, ka kādam ir jācep maize, jānodrošina elektropadeve, jānodrošina ūdens padeve un jādara 100 un 1000 sabiedrības pastāvēšanai nepieciešamas lietas. Un arī vienlaikus ir jānodrošina tas, lai bruņotie spēki spētu izpildīt frontē visas nepieciešamās darbības. Tas nozīmē gan bruņoto spēku apgāde, gan materiālo resursu piegāde, gan kara medicīnā, gan rezerves. Tātad tas virziens ir bijis pareizs un tomēr karš, un Ukrainā gūtās mācības ir ļāvušas arī uz visaptvarošo valsts aizsardzības sistēmu paskatīties mazliet savādāk un saprast, ka te vēl ir ļoti daudz darāmā. Par to, kas ir darīts un izdarīts šogad, es gribētu īpaši pieminēt valsts aizsardzības dienesta ieviešanu. Tas arī ir milzīgs solis, lai mūsu sabiedrība kļūtu gatavāka pretoties arī konvencionālajiem draudiem, būtu arī gatava rēģēt krīzes situācijās. Parlaments likumu ir pieņēmis. 1. Jūlijā pirmais iesaukums sāks dienestu. Esam līdz 15. Jūlijam izsludinājuši pieteikšanos jau nākamajam iesaukumam. Janvārī redzēsim, kā sekmēsies ar darbu. Bet man ir lūgums izglītības ministrijai. Izglītības ministrē mazliet ir izgājusi no valdības sēdes, bet es ceru, ka valsts sekretārs piefiksēs. Tātad likums par valsts aizsardzības dienestu paredz, ka
Tie brīvprātīgie, kas ir sekmīgi pabeiguši valsts aizsardzības dienestu un vēlas studēt, varēs studēt budžeta vietās ar zināmiem nosacījumiem, lai tas tā varētu notikt un lai šī virzība būtu uz priekšu, izglītības un zinātnes ministrijai ir jāizstrādā ministru kabineta noteikumi, kuri vēl savukārt ir jāapstiprina valdībā. Līdz ar to es mudinātu izglītības un zinātnes ministriju nekavēties un laikus ķerties pie darba. Aizsardzības ministrijā iesaistīsies, palīdzēsim, atbalstīsim, gaidām mūsu kolēģu uzaicinājumus pievienoties un darboties šajā darba grupā. Tātad izglītības ministrijas darbs un pēc tam arī es ceru, ka valdība varēs pieņemt visus nepieciešamos noteikumus. Nu, kolēģi, nevaram kavēties šeit. Visi tie, kas vēlas iestāties valsts aizsardzības dienestā, brīvprātīgi, to ļoti gaida un uzdod jautājumus. Runājot tālāk par visaptvarošu valsts aizsardzību, ir skaidrs, ka vispirms tā ir robežojas ar civilo aizsardzību, ar to, ko dara iekšlietu ministrija. Tas ir šis individuālais līmenis, tāpat individuālais līmenis, nozīmē to, ka arī mūsu sabiedrības indivīdiem ir jākļūst daudz gatavākiem iesaistīties valsts aizsardzībā. Bet jo īpaši gribu uzsvērt, ka tā ir gan visas sabiedrības, gan privātā sektora, gan pašvaldību sektora, gan valsts sektora konsekventa darbība un sadarbība, lai nodrošinātu visaptverošu valsts aizsardzības sistēmas funkcionēšanu un pastāvēšanu. Es īpaši vēl gribētu uzsvērt un virzienu vai arī prioritārās jomas, kas noteiktas visaptvarošas valsts aizsardzības sistēmas ietverā. Tā ir civilā aizsardzība un te ir sadarbība ar iekšlietu sektoru, enerģētika, tautsaimniecības noturība un kara medicīna. Es došu vārdu valsts sekretāram, lai mūs ar prezentācijas starpniecību raiti izvadītu cauri ļoti komplicētajai valsts aizsardzības sistēmai, iezīmējot dažādus sektorus. Bet tad pēc šīs valdības sēdes es tomēr atgādinu, ka tiekamies un jau runāsim par valsts aizsardzības sistēmas ieviešanu, ar skatu uz priekšu un par izdarāmajiem darbiem. Garis Sauna kungam. Jā, labdien. Jā. Tad papildinot ministres teikto, attiecīgi, ātri informēšu par padarīto, tad ir izveidotas arī tematiskās darba grupas, kas ietilpst arī šajā te valsts sekretāru darba grupā. Un attiecīgi, kā redzat, viņas lielā mērā tematiski sakrīt ar tiem svarīgākajiem, teiksim, kritisko sabiedrības funkciju nodrošināšanas kritiskām jomām. Un atšķirībā varbūt no daudzām citām komitejām, tad šeit arī ir iesaistīti jau tieši arī kritiskās infrastruktūras turētāji, komersanti, un arī nevalstiskās organizācijas, un attiecīgi katra no šīm te grupām ir jau uzsākusi darbu, un arī šodien tad attiecīgi darba grupā par šo arī par šiem te darbiem paveikto jau konkrēti šajās grupās tiks runāts, un katra grupa ir izanalizējusi arī Ukrainā gūtās pieredzes no līdzšinējā kara, lai mēs tas, kas būtu noderīgs, varētu ņemt vērā. Tad attiecībā uz normatīviem aktiem ir grozīts arī Nacionālās drošības likums, kas attiecīgi paredz mehānismu, kā tiek vērtēti riski iespējamās ārvalstu investīcijās, jo īpaši kritiskajā infrastruktūrā un nacionālajai drošībai svarīgās komercsabiedrībās. Šis mehānisms ir ieviests, plus apzinoties to, ka daudzi kritiskie uzņēmumi nevarēs paļauties uz
ārējo apsardzi, tādēļ arī ir ieviests regulējums un pirmie uzņēmumi jau ir sākuši veidot zemesardzes apakšvienības lielajos kritiskos uzņēmumos, kas nodrošinās šos te uzņēmumu apsardzi plus. Arī pašvaldību ir ieviests grozījumos pašvaldību civilās aizsardzības plānos arī kara laika sadaļas, kas tad pie kā tad arī pašvaldības pašlaik strādā. Tad attiecīgi ir bijusi plaša sadarbība ar privāto sektoru un plaša komersantu iesaiste militārās mācībās, faktiski mēģinot simulēt un trenēt dažādas apdraudējumus. Pirmkārt, tāds kā pretmobilitāte, kur jau mēs esam bijuši nonākuši līdz tādiem konkrētiem soļiem, kā konkrēts uzdevums atsevišķiem komersantiem nodrošināt atsevišķu ceļu vai koridoru bloķēšanu, un attiecīgi arī pirms tam veicot apmācību šiem te komersantiem, plus arī mobilizācijas resursu iesaiste un militārās industrijas spēja arī izdzīvot arī kara laika apstākļos. Plus ir ļoti intensīvi sācies darbs pie komersantu, kas ir iekļauti kritiskajā D kategorijā, jeb tie, kas faktiski nodrošina šīs te kritiskās funkcijas sabiedrībai. Tās ir piemēram pārtikas uzņēmumi, kam ir būs svarīga loma nodrošinot sabiedrības funkcionēšanu. Šie uzņēmumi visi pašlaik strādā arī pie savas nepārtrauktības, darbības nepārtrauktības nodrošināšanas. Plus arī ir bijis plašs darbs ar sabiedriskām organizācijām, nevalstiskām organizācijām, tādām kā Zemnieku saima, Mednieku savienība, tā skaitā apmācot un nodibinot plašākus kontaktus ar šiem te biedriem organizāciju. Plus mācībās ir bijuši arī plaša iesaiste arī dažādu sabiedriskā sektora attiecīgi iestāžu. Pirmkārt, regulāri visi zemesardzes bataljoni ar savām attiecīgām pašvaldībām rīko mācības Pilskalns, kas arī turpinās arī šogad. Tad, kā jau kabineta locekļi arī zina, mācības Kristaps un Mazais Kristaps, un attiecīgi arī ministrijas mācības pagājušajā gadā, kur mēs pirmo reizi jau arī lauka apstākļos sadarbojāmies ar iekšlietu ministrijas civilās aviācijas operatīvo vadības centru, kas attiecīgi koordinēja vairāk kā 300 dalībniekus no dažādām valsts iestādēm un sektoriem. Un attiecīgi arī viss plašs sabiedrības informēšanas pasākumu loks, jo mūsu pārliecība un pieredze rāda, ka ir ļoti svarīgi tomēr runāt patiešo ar cilvēkiem, jo īpaši ar cilvēkiem reģionos, un tādēļ ir bijuši vairāki reģionālie semināri, izglītojuši rakstura, arī attiecīgi lekciju cikli, un gan skolās, gan pašvaldībās, un dažādi materiāli izplatīti sabiedrības informēšanai. Plus ir arī izdrukāti 400 tūkstoši eksemplāri 72 stundu gatavības bukletam, un arī pagājušajā gadā atceraties pirmo reizi, lai arī ar savām neveiksmēm, bet tomēr tās bija ļoti vērtīgas atziņas, tika veikta iedzīvotā apziņošana, caur īsiņām, un arī ir buklets tautiešiem un buklets arī ar vienkāršākā valodā un dažādi lekciju cikli un publicēta arī ir pretošanās doktrīna, bet pie tādas plašākas sabiedrības pretošanās doktrīnas izstrādes mēs pašlaik strādājam. Un valsts aizsardzības mācība, kas, protams, arī ir liela sastāvdaļa no šā jau pagājušajā gadā ir ieviesta 147 skolās, un šogad ar jauno mācību gadu šis skaitlis arī nopietni pieaugs, lai sasniegtu 25. Gadā kā obligāts priekšmets visās skolās. Un, kā es arī jau pieminēju, ir izanalizēts arī attiecīgi Ukrainā gūtā pieredze,
un attiecīgi tad gan kā tas atstāja ietekmi uz sabiedrību, gan kā nodrošināt dažādu kritisko funkciju pieejamību individam, gan arī sabiedrībai kā tādai, ir bijuši neskaitāmi braucieni uz Ukrainu, un attiecīgi arī notiek darbs pie šo te mācību ieviešanas, par ko tad arī diskutēts tālāk. Plus šo te mēs arī esam ļoti labi, domāju, parādījuši sevi NATO līmenī, jo nu, šā, visapturošās valsts aizsardzības attīstībā mēs varētu būt starp vieniem no labāk sagatavotākajām NATO valstīm, un tādēļ arī šogad notika arī NATO simpozijas noturībā, kur arī par šiem te jautājumiem tika diskutēts, un NATO arī pirmo reizi arī ir paplašinājuši un ieviesuši arī konkrētus arī spēju attīstības mērķus, kas saistīti ar šiem te civilās noturības un civilās aizsardzības jautājumu risināšanu. Tādēļ nu, labs pamats ir ielikts, un mums tikai jāturpina darbs ar to arī ziņojumu beidzu. Paldies! Paldies, Garisona kungam, kolēģi, vai ir jautājumi? Jautājumi nav, vai ir jautājumi? Jā, paldies ministram, paldies valsts sekretāra kungs par ziņojumu. Manuprāt, šis ir nu, tā ļoti svarīgi, jāsāktu to ļoti svarīgs, un arī ziņojums notas, kas progress ir ļoti iespaidīgs. Bet ministri, jums bija jautājums izglītības ministrē, viņa bija izgājusi, tas es bija ceru, par iespējām. Izglītī... Es negribētu aizskavēt visu pārējo laiku. Es ceru, ka viss, vismaz valsts sekretārs vai ministrijas kolēģi ir dzirdējuši un sapratuši. Daram un paldies. Tas tagad ir procesā. Mēs vienkārši gaidām arī no aizsardzības ministrijas kolēģi uzaicinājumu uz darba grupu. Tā kā paldies. Labi, paldies. Tad lūgums pieņem zināšanai. Ja? Labi, paldies. Vai kolēģiem ir kādi jautājumi, papildinājumi vai pieņemam zināšanai? Labi, paldies. Tad ziņojums ir pieņemts zināšanai. Tad trešais punkts – informatīvas ziņojums par veicamiem pasākumiem sabiedriskā transporta pakalpojuma kompensācijas apjoma samazināšanai. Vitenberg kungs, lūdzu. Jā, paldies. Tad šis ir informatīvas ziņojums, kurš tapis pēc valdības uzdevuma 13. Janvārī. Tas bija budžeta veidošanas pieņemšanas laiks, kurās tad arī es kā satiksmes ministrs arī par vienu no savām prioritātēm un finanšu nepieciešamību bija norādījis sabiedriskā transporta dotāciju. Tas nav nekas jauns. Valsts dotē sabiedrisko transportu līdzīgi kā visas Eiropas valsts, pat tā varētu teikt, jo nezinu, kaut kāds izņēmums, kur būtu. Ja. Un mūsu apstākļos tas ir vēl sarežģītāk, ja, jo valsts ir nevienmērīgi apdzīvota, ja ir reģioni, kur ir jānodrošina iedzīvotāju mobilitāte, tas ir valsts pienākums, bet tas nav iespējams uz komerciāliem principiem. Un arī līdzīgi kā iepriekšējos gados, tā prasība un nepieciešamība, kur mēs bijām norādījuši budžeta bāzē, nav tikusi ielikt, un arī vēl par papildus finansējumu noteikti vajadzēs atgriezties šeit, es teiktu, vasaras otrajā pusē par papildus nepieciešamo finansējumu, ko jau mēs bijām norādījuši budžeta sarunās. Un mēs saņēmām uzdevumu, es teiktu, tādos neīpaši tam atbilstošos, es teiktu, laikos, ja, jo inflācija stipri augsta un pieauga gan darbinieku algas, gan sabiedriskā transporta pārvadājumos, gan īpaši liels trieciens bija pasažieru vilcienam, jo elektroenerģijas cenas pieauga, un tas atstāja iespējas kopīgām izmaksām. Un vēl aizvien nav atgriezusies atpakaļ tā pasažieru cilvēku plūsma, kāda bija pirms Covid laika. Citi ir sākuši strādāt attālināti, ja, izmanto cits pārvietošanās veids, un redzam, ka mēs neesam šo cilvēku pasažieru plūsmu sasnieguši. Ja. Bet saprotot, ka esošā situācija nav pilnvērtīga, un šis modelis, kādā tiek nodrošināts šis pakalpojums, ir pilnveidojams, kopā ar satiksmes ministrijas kolēģiem, ar autotransporta direkciju. Šajā ziņojumā esam iekļāvuši virkni dažādu aktivitāšu, kurām būs nepieciešama arī tad, dažādu normatīvu aktu grozījumu, lai mēs spētu virzīties uz priekšu. Ja mēs nevaram samazināt šīs izmaksas ar atpakaļējošu datumu, bet tas, ko mēs redzam,
ir nepieciešams veicināt komerciālos pārvadājumus starp pilsētām. Tā kā, tur, kur tas ir iespējams no autobusiem, cilvēki jāpārliek uz vilcieniem, un tā interese par šo no mūsu sabiedrības ir ļoti liela. Un te es varētu teikt, ka tāds pēdējais lēmums, vai tas, pie kā mēs strādājam, varētu tikt pieņemts nākamajā transporta, šajā sabiedriskā transporta padomes sēdē jūlija vidū par to, ka arī uz Liepāju nodrošināt vilcienu pārvadājumus katru dienu, ne tikai nedēļas nogalēs, kāds ir šobrīd, un arī atslogot un, nu, arī pretī tad ir slēgt dažus autobusu reises, ja arī nu, tā interese gan no cilvēkiem ir liela, bet arī redzam, ka tas ir iespējams īstenot pie esošās pašreizējās vilcienu kapacitātes. Nu, ļoti svarīgs bloks ir pasošo maršrutu tīklojumu, un pēdējo divu gadu laikā ir samazināts tīklojums par 10%. Un pārlikts no autobusa šis pasažieris uz vilcieniem un 10% ir samazināts kopējais tīkls un vilcienu pārvadājumu īpatsvars ir pieaudzis par 7%. Ja, taču šeit mēs saskaramies ar to, ka pasažieru vilcienam trūkst resursu šajos apstākļos, kamēr nav piegādāti jaunie elektrovilcieni un tālāk arī bateriju vilcieni. Tā ir problēma, jo redzam, ka tā interese varētu būt lielāka, taču es teiktu, tur viens fondu periods ir izkrits un šiem jaunie vilcieni plānot piegādāt līdz šī gada beigām bateriju vilcienu līdz 26. Gada vidum. Tātad samazināts maršrutu tīklojums, komercializēti reisi, no sabiedriskā autobusa pārlikti uz vilcieniem šie pasažieri, protams, cilvēku skaits, ja tad ir tas, pie kā mums ir jāstrādā, gan salāgojot dažādas transporta veidas, un autotransporta direkcija šobrīd strādā ar pasažieru vilcienu, strādā ar Rīgas satiksmi, kā varētu vienādot šīs biļetes, ieviest vienotu biļeti, lai cilvēki izmantot kompleksus risinājumus, nevis tikai šobrīd tas ir sadrumstalot. Un nu, arī jautājums, pie kura mēs nenoliedzam nonāksim, tas ir tarifu izmaksu pārskatīšana. Un arī šī info ziņojuma protokola lēmumā ir punkts, kas paredz autotransporta direkcijai sagatavot šo tarifu pārskatīšanu un ar šo piedāvājumu iet tālāk uz sabiedriskā transporta padomi, kur ir gan satiksmes ministrija, iesaistītās puses, kā arī plānošanas reģionu, jo te svarīgi panākt balanss, lai cilvēkiem nesamazinātos interesi vai iespējas izmantot sabiedrisko transportu, kas ir no mūsu puses izvirzīta prioritāte. Tā kā virkne dažādu aktivitāšu, kas ir iezīmēta, un mēs pie tās jau nu, daļa no šīm aktivitātēm jau strādājam, un tas, ko mēs aicinām ar šo informatīvo ziņojumu atbalstīt, tās mūsu identificētās aktivitātes un arī dot tālāk mandātu autotransporta direkcijai par šo tarifu pārskatīšanu. Paldies. Labi, paldies. Bet kā tā situācija šobrīd veidojas? Pieprasījums pēc sabiedriskā transporta pakalpojuma pieauga, viņš ir stabils, viņš samazinās? Viņš ir pieaugošs, īpaši tas atspoguļojas vilcienu izmantošanā, jo tur cenas ir lētākas nekā autobusu pārvadājumos, bet vēl aizvien mēs nesasniedzam pirms Covid laika pasažieru pārvadāt. Labi, paldies, kolēģi, vai ir jautājumi? Jā, lūdzu, Prindžukungs. Jā, es domāju, nu, šis ir vēl viens tāds signāls, jau vairāk signāls sērijā, skolu tīklus, slimnīcu līmeņošana, sabiedriskā transporta samazinājums, ja, vai sadārdzinājums. Ja, tad, nu, te, manuprāt, es domāju, ka ir valdībai jāveido kompleksa pieeja, nevis katrs sektors, nezinu, savā nedēļā vai savā pusgadā nāk ar savu suņa astes gabaliņu, bet ka mēs veidojam integrētu karti, kurā mēs sakam, pakalpojumu centri būs šeit, mēs veidojam labu savienojumu veidā, lai skolēni tiek uz skolām, mēs investīcijas lauku ceļos investējam uz tiem ceļiem, pa kuriem bērnus ved uz skolu, tas ir prioritārs, tad mēs pārskatam līšanojo lietu kārtību, jo ja to dara nu, tā, kā notiek šobrīd, un mēs vēl neesam visus sektors paņēmuši, ja. Vēl labklājības sektors, vēl ir iekšlietu sektors, kuriem jādara viens un tas pats. Nu,
būs ļoti, ļoti sāpīgi. Tāpēc, manuprāt, te jādomā ir šī integrēta pieeja, ko es teiktu, mēs zīmējam uz kartes pakalpojumu centrus, dažādu līmeņu pakalpojumu centrus, un tad mēģinām pievilkt transporta risinājumus vai tie ceļi. Vai, tātad vai to soni masti griežu katru reizi pa mazam gabaliņam, vai mēs pasakam kompleksu integrētu pieeju, kura ir kaut kādā veidā sabalansēta. Nu, man liekas, tas būtu mums politiski ko pārdomāt. Tādēļ es arī Kariņām uzrakstīju iesniegumu. Paldies, man tikai viens jautājums. Ir teritoriālā plānošana, ir kurā ministrijā lūdzu atgādiniet? Teritoriālā plānošana ir varams un pašvaldības. Tātad, Nu, varam ministrijam. Nu, varam veidot tiesisko rāmi, bet... Man liekas, ka tad jautājums ir, kā mēs šo jautājumu uzrunājam. Un tad, es pilnīgi pievienojos tā jūs domāju. Es tikai gribu teikt, ka man liekas, ka tā ir tā atslēga, kā, teiksim, attīstītas valsts rīkojas, tā ir teritoriālā plānošana, tātad mēs šeit paredzam tātad šādu attīstības potenciālu, un viņš ir jāapkalpo vienā noteiktā veidā. Un, pareizi ir, jūs jau pareizi liekat tās puzles gabaliņas kopā, skaidrs, ka mums ir, lai iet uz izglītības kvalitāti, mums ir vajadzīga saprotama infrastruktūra, kur viņa būs, un lai viņa ieguldītu, viņa attīstītu attiecīgās ekosistēmas. Līdzīgi ir veselības aprūpē, mēs saprotam, kurā punktā, geogrāfiskā punktā tiks sniegt kādu pakalpojumu. Ja mēs runājam par savienojumiem, ļoti dzelžaina loģika šeit autotransporta savienojumā ir jau pašvaldības, kas tādā veidā plāno, kas saka, tas kritiskais jautājums, kādēļ tīkls eksistē, ir viens ir mobilitāte, bet pamatā ir bērniem ir jāpiedalās izglītības sistēma. Tas skaidrs, tur ir skaidrs frekvences, no rīta ir jāaizbrauc, vakarā jāatgriežās. Ja, un tas, kas to dara, tas perfekti arī strādā, tās pašvaldības gan kombinē savus resursus, gan arī valsts transporta resursus. Tā kā tas būtu tāds, bet es redzētu, ka tas atslēgas punkts būtu tiešām reģionālajie plānotāji, kas nāk ar piedāvājumu, tos, kas salika galvenos principus, cik intensīvi pakalpojumu centri tie veidojas, ka vai viņi mums ir pietiekami labi kvalitatīvi apkalpoti, un, protams, arī transportā. Nu, mums skaidrs, ka mums ir diezgan daudz jautājumu, kad mēs reģionāli, nu, mēs jau ar satiks ministru esam runājuši, nu, piemēram, Rīga, mēs skatāmies līniju Jūgla Rīgas centrs, tur, tā teikt, kustās visi, ja, nacionālie, vietējie, startautiskie un tā tālāk. Vai tas ir pareizi saplānos, nezinu, tas ir jārunā ekspertiem, kā to darīt labāk. Tā kā es gribu teikt, tas ir joprojām atgriežos atpakaļ, tie ir plānošanas jautājumi, augsta līmeņa plānošanas jautājumi, kā mēs to saliekam kopā. Tādēļ mans ierosinājums bija, un es uzrakstīju pirms nedēļas ministru prezidentam vēstuli, ka es redzu pamatu veidot reģionālo komiteju, līdzīgi kāda ir digitālā vai tagad ekonomikas transformācijas, jo mums kaut kur nozaru ministrijām ir jākoordinē nu, savas politikas, laika ietvers un arī nu, šīs te piespēles. Ja tur noņem skolu, tad ko mēs varam darīt, kas ir mūsu budžetos ceļu naudās vai sabiedriskā transporta naudās. Ja ir tā, ka tā ministrija, kas slēdz skolu vai slimnīcu vai, es nezinu, veco ļaužu aprūpes centru, to dara un blakus nav satiksmes risinājumi, tad patiesībā nu, mēs noliekam viņu ugunīs. Tā ir tā ideja, ka, manuprāt, sēžot valdībai vienā galda pusē un reģionam, kas redz šo tīklu apakšā, otrā pusē mēs veidojam nu, vienotu arhitektūru. Ja mēs ejam pa vienam, nu, mēs ejam pa riņķi, faktiski, mēs pārmetam to granāt viens otram. Ir arī ļoti pareizi doma, vienīgais mums vienā brīdī ir jāpasaka, cik mēs komitejās esam gatavi strādāt. Es jau dzirdēju Kučinsku un kritiku par to, ka tur neviens neierodās, to komiteja viņas būs 20, tad skaidrs, ka neviens viņu nevarēs apņemt. Es gribētu teikt, ka mēs esam sasnieguši jau maksimumu, tagā drusiņi jāsāku šo jautājumu arī domāt. Tā, lūdzu, kultūras ministrs. Jā, kolēģi. Ekonomikas ministrijas prezentācijā daži no jums izteicās, ka kaut kādu līdzīgu uzstādījumu vai skaitļus esat redzējuši pirms 10 vai cik tur gadiem. Nu, tagad droši vien man kārt ir pateikt, ka es kā bijušais Rīgas domas deputāts ideju par vienotu biļešu sistēmu satiksmes ministrijai un Rīgas satiksmei esmu dzirdējis pilnīgi noteikti jau pirms 10 gadiem. Es patiešām Vitenberg kungam ar viņam piemītošo enerģiju novēlētu beidzot tikt galā Rīgas satiksmes šīm sarunās un šo lietu novest līdz rezultātam. Veiksmi. Labi, paldies. Šmita kungs, lūdzu. Jā, es domāju, ka tā viena no mūsu problēmām ir, ka pašvaldības skaitu mēs varbūt samazinājām, bet valsts pārvaldes plānojumu karšu skaitu, kas bija 32, es pareizi atceros,
Nu, viņš joprojām ir tāds pats, nu, katra pat vienas institūcijas ietvaros mums ir dažādi plānojumi. Un šitas ir tas, kas būtu jāsaprot kārtībā. Līdz tam mēs varam runāt un klusām šēsām, bet nu, vienu kārtu izveidot mēs varētu mēģināt. Paldies. Ekonomikas ministra, lūdzu. Jā, es gribētu vienkārši novēlēt un reizē arī rosināt domāt arī par tādām šobrīd jāsaka inovatīvām, arī radošām metodēm, kā nodrošināt šo mobilitāti tais teritorijās, kur es skatos, tiks atkal vērtēts, kā saka, pārskatīts reģionālās nozīmes maršrutu tīkls. Protams, es pilnīgi atbalstu, ka tur, kur ir vilciens, tur autobusu satiksim var, kā saka, aizstāt, un vilciens ir primārais, bet tur ir tāds nerentablāko maršrutu izvērtējums, kur, protams, nav rakstīts, kas ar viņiem notiks. Es gribētu vērst uzmanību, ka ir ļoti daudz šobrīd teritorijas, kur vispār nav nekādas mobilitātes iespējas, un, manuprāt, būtu jāvērtē dažādi alternatīvi risinājumi. Mums ir ļoti laba pieredze gan Eiropas valstīs, gan arī Latvijā. Es domāju, ir radoši iespējas, ir, kā saka, jāizmanto tie resursi, kas ir efektīvi un lēti, un tomēr nodrošināt cilvēkam, kam nav sava transporta nokļūt tur, kur viņam nepieciešams, kaut vai uz izsaukumu, vai iepriekš reģistrējoties braucienā, vai kaut kā tā. Otra sadaļa, kas man rada mazliet bažas, un es gribētu vērst tomēr uzmanību, ir šis te autoostu pakalpojums, kas pēc šī te ziņojuma izskatās, ka viss, kur būs mazāk par 30 tūkstoši reisiem, tiks pārvērsts par pieturvietu ar sabiedrisko toaleti, ko pašvaldībai būs jāapmaksā. Manuprāt, tomēr reģionālās attīstības centros šobrīd ir 10 tūkstoši reisi, ir tas slieksnis, kur autobusu pakalpojumi tiek nodrošināt ar komplektu, kur arī ir, piemēram, telpa mātei ar bērnu, kur ir nu, normāli, kā saka, telpa, kur uzturēties un gaidīt to reisu. Manuprāt, aizstāt ar vienkārši pieturvietu zīmīti bija, man arī ir sajūta bija, pirms 10 gadiem bija šāds mēģinājums uzlikt stabiņu ar te ir autobusu pieturu pilsētas centrā un autobusu aizslēgt. Es rosinātu tomēr rūpīgi vērtēt, padomāt, kā varētu teikt, mazināt varbūt izmaksas šajā daļā, bet to primāro pakalpojumu pasažieriem, jo ir jāveido jau pievilcīgs tas sabiedriskais transports. Tas ir tas pievienotās vērtības brīdis, kad cilvēks izvēlas braukt, jo tas ir ļoti ērti, lēti, efektīvi un arī cieņpilni, jo ja nebūs šo primāro pakalpojumu nodrošināt autoosts, kā saka izteiksmē, tad noteikti jau tā izvēle par labu sabiedriskam transportam varētu samazināties. Mēs vēlamies, lai vispēc iespējas vairāk lieto sabiedrisko transportu. Paldies. Paldies. Vitenbergkungs, būs kāds? Jā, es paldies noteikti priekšlikumiem. Tā diskusija vienmēr, kas ar sabiedrisko transportu, ir gana plaša. Un tas, ko mēs esam darījuši, skatījušies par transporta veidiem, kur ir tās varbūt piemaksas, kur pieaug, un tad var redzēt, ka reģionālās nozīmes pārvadājuma autobusu jomā, lai cik smagi mums ir gājis un cik daudz dažādu stāstu bijuši pēdējā laikā, tad tā ir sadaļa, kas samazinās. Ja, nu, labi, viens ir samazināts šis tīklojums, bet arī tas tirgus atvēršana ir devus rezultātu. Tad pasažieru vilcienos, nu, tur situācija ir smagāka, jo, kā jau teicu, tika mainīts šis elektroenerģijas piegādes līgums, ja, kurš bija stipri dārgāks, un tā ir būtiska komponenta izmaksu veidošanā pašajiem vilcienam. Un vēl ir sadaļa starppilsētu pārvadājumu, kur ir stipri auguši īpaši Rīgā biļešu cenas, un no valsts no savas puses subsidē šīs biļešu cenas cilvēkiem ar invaliditāti. Ja, un redzam, ka tur ir vairāk miljonu pēc šī lēmuma tas pieaugums. Ja, tā kā katru to bloku skatoties, protams, mēs vērtējam, kā mēs varam šīs izmaksas optimizēt, bet ir skaidrs, ka bez valsts dotācijas arī un arī būs nepieciešams papildus līdzekļi šai sezonai, ja, lai nebūtu tā, ka vienmēr ir tā neziņa gadu otrajā pusē, tad, ko daram, sākās tas lielais buršķis no pašajiem pārvadājumiem, no pašvaldībām, vai tiks slēgti konkrēti tur 30-40% reizes visā valstī, ja, vai tā cena tiks uzlikta tik augsta, ka cilvēki to nevarēs atļauties, ja, tā, ka tas ir balanss, ja, tā, ka, un mums pie tā ir tālāk jāstrādā, un par tām kartēm, nu, arī savā darbā varbūt un skatoties dažādas pakalpojums vai nozares, kuras mēs pārstāvam, mēs skatāmies šo administīvu teritoriālās reformas pēdējās izmaiņas, ja gan ceļtīklojumā ar iespēju pašo pagastu centriem tikt savienotiem ar novadu centriem, ja tur ir milzums darbs priekšā, bet tas ir kā atskaits punkts, ja, un arī
šajos pasažieru pārvadājumos, arī esmu runājis gan ar Somijas kolēģi, Polijas, Baltijas kolēģiem, kuriem līdzīgi tā valsts apdzīvotība ar izteiktiem lauku reģioniem, arī viņi atzīst, ka tā ir milzīga problēma, un skatoties arī uz mūsu kaimiņu valstu piemēriem, ja tad es teiktu, ka tas solis ir pareizs, kurā mēs ejam, bet nu, ir nopietni jāstrādā pie komercializētiem reisiem, ja, kas ir starp lielajām pilsētām, kur šobrīd, nezinu, nu, tur nav atrasts vajadzīgie risinājumi vai nav gribētu atrast vajadzīgie risinājumi, tas droši vien ir jautājums, kas jāatstāja pagātnē, bet uz priekšu skatoties redz, ka tā ir iespēja, kā mēs varam samazināt izmaksas. Paldies, man viens jautājums ir arī labklājības ministrība, un, jo, vai, satiks ministrība, vai ir tās digitalizācijas risinājums cilvēkiem, kuriem sociāla apsvērumu dēļ tiek kompensētas biļets ir atrasts, ja tas joprojām ir tāds neskaidrs vairākas gadus atpakaļ, tā bija tā ļoti nesaprotama lieta. Mēs gaidām, satiks ministrijai bija plāns, tā ideja bija, ka personas tātad apliecībā ir iekšā visi šie dati, kur var nolasīt caur šo sertifikātu arī to, ka viņam ir piešķirta invaliditāte. Tad tas ir tāds kopējs, labklājības ministrija nepersonificē respektīvi šos datus, un mēs faktiski gaidām uz šo risinājumu, kas bija nu jau pāris gadus atpakaļ uzsākts, tas ir gan iekšlietu ministrija, kas izdod tātad personas apliecības, gan varams, es tagad nezinu, vai varams vai satiksim LVRTC, kas apliecina šo sertifikātu. Skaidrs, jā, labi. Bet, nu, katrā ziņā tas ir tas jautājums, uz ko mēs gaidām, jo... Saprotam, mums, jā, šis jā. Ir dažas lietas, ko nācijas nespēja atrisināt, šī ir viena no tām, jā. Nu šis, es jūtu, ka šis jautājums, viņš ir absolūti vietā, bet es negribētu tagad... Jā, bet es negribētu sašķēdīt tagad to atbildību pa visu lauku, ja tas, kas ir, es teiktu, galvenais klupšanas akmens, lai komercializētu reises, ir iespēja ticami verificēt tās grupas, kas pārvietojās, un lai mums būtu no valsts puses lētāk atbalstīt tās grupas, kurām atbalsts ir nepieciešams, nevis visu maršrutu. Ja, un pie esošiem apstākļiem, ka tur ir gandrīz 20% grupas, kuriem tiek kompensēts biļets, ja, tas padara šos reisus nekomercializās. Un te, nu, došanai es varētu skatīties pa labi uz šīm ID kartēm un salikt to visu kopā, bet es to nedrīkšu, es domāju, ka tas ir kopīgs risinājums, kā mēs arī Jā, man būtu lūkums, tad ja virzās uz priekšu, tas man jāatvainojas, kas uzdevu šo jautājumu, viņš jau, man liekas, desmitiem gadu nav atrisināts, tā kā. Bet es tiešām būtu priecīgs, ja arī pie tā ziņa, ja mēs ejot tālāk izvērtāt arī šo jautājumu beidzot un ieviest vienu elementāru risinājumu tam visam, tā kā. Tas būtu... Tiešām būtu milzīgs sasniegums. Labi, paldies. Tad vai ir vēl jautājumi pie šī ziņojuma? Jautājumi nav, ejam tālāk. Kolēģis, iesam pie nākamā 3-4, bet tad es lūdzu visiem pārdomāt rūpīgi, vai mēs vēlamies starbrīdi, vai ejam tālāk. Jā, es tagad neprasu atbildes. Ne, pagad, tūlīt, iziem ā 3-4, tad būs tad maz starbrīdi taisīsim. Jā, lūdzu. Tad nākamais varbūt līdzīgi tipi jautājums, par Saeimas uzdoto uzdevumu valdībai, iesaistot ekonomikas ministriju, finanšu ministriju, satiksmes, tieslietu un varam izvērtēt šo publiskā iepirkumu normatīvo regulējumu, lai nākotnē pie situācijas, kad varētu tikt fiksēt dažādi karteļi, tas regulējums būtu optimāls, lai būtu iespēja tam pasūtītājiem laust līgumus. Ja, tā kā jāsaka par publisko iepirkumu un par šo jomu atbildīgā politikas veidotāja finanšu ministrija. Ja, mēs izvērtāmies šeit sarakstu ministriju kā tāds sekretariāts, ja, kurā dažādas ministrijas apmainījās ar viedokļiem iesniedz savus priešlikumus. Ja, tad informatīvajā ziņojumā ir apkopot šo priešlikumu gan no tieslietu ministrijas, gan no konkurences padomas par to, ko tad vajadzētu tālāk vēl darīt, lai šo situāciju sakārtot. Jāsaka, ka pēc būniecības karteļa fiksēšanas jau ir normatīvais regulējums stājies spēkā no 1. Janvāra, šī jaunā publiskā iepirkuma redakcija, kur ir iespēja laust līgumus ar kartelī iesaistītiem uzņēmumiem, un tā kā tas arī bija tas, kas tika izdarīts, un tāds, es teiktu, ievērojumu uzlabojumu šajā normatīvo aktu bāzē veikti, un stājās spēkā no 1. Janvāra, bet nu, arī
ar nesen fiksēto kartelu, kas skarē ceļu būvas jomu, arī šie ir vēsturiski slēgti līgumi starp 16 un 18 gadu, ja tad ir sarežģīti piemērot šo normu ar atpakaļējošu datumu, tad šeit no 1. Janvāra, ja tie būs jauni, un es ceru, ka tādi nebūs, bet ja tādi būs jauni fiksēti pārkāpumi, tad esošais normatīvais regulējums atļauj laust pasūtītājiem līgumus, bet nu vēl bija tādas, teiktu, virkni priešlikumi gan no tieslietu ministrijas, gan no ekonomikas ministrijas, kas info ziņojumā arī iestrādā. Paldies. Tā, tad mēs arī esam pavirzījušies priekš, vai ir kādi jautājumi par infoziņojumu? Jautājumi nav, infoziņojums pieņemts zināšanai. Vai pietiks 30 minūtes starp brīdiem? Ir pēc tam daži jautājumi, un tad ir 30 minūtes, un tad ir tā viss es atvainojos, valsts aizsardzības. Būrnies, kundze, lūdzu. Mums ir, es priekšlikums strādāt, un pēc tam, pēc valdības sēdes, 30 minūšu, pārtraukums, un tad ir visaptvarošās valsts aizsardzības darba grupa. Aha, mums ir diezgan daudz jautājumu šeit palikuši Murnietis kundzes. Kuldze? Jau, jā. Kolēģis. Bet pēc tam būs vēl Murnietis viens kundze, pārtraukums. Man ir pietiekam daudz, ir ministrs pieteikšies, kad ir... Es piedāvāju ja kompromisu, kas nebūtu stunda, bet 30 minūtes pārtraukums. Atgriežamies šeit, tas ir 3:35 atsākuma valdības. Labi, nevaru stāvēt.